Čau, te Raides Raitis. Jauna diena, jauns rīts, un mēs dodamies gada auto 2027 izbraucienos. Būs vairākas jaunas automašīnas, kaut kādas 17 vai 18, precīzi nezinu, dienas gaitā uzzināsim. Tā kā iesēžamies krēslos ērtāk, paņemam kaut ko uzkožamu, uzdzeramu un skatāmies, kā tad mums tajā pasākumā ies. Mēs dosimies uz Tērveti. Un pirmā mašīna, ar ko es braukšu, ir Lexus, pilnīgi elektro, RZ 550, tā kā jaudīgākais savā klasē. Un ar šo te mašīnu jau es braukāju no piekdienas paša sākuma, un man viņa būs līdz pirmdienas dienas vidum. Tā kā es par šito mašīnu bišķi vairāk zināšu kā pa pārējām mašīnām. Bišķi arī vairāk pastāstīšu, kad būšu vairāk viņu iepazinis. Bet es teikšu tā, ka mašīnīte vizuāli ļoti skaista un arī iet ļoti labi. Tā kā tiem, kam patīk Lexusi, es saku, ka jā, ka šitā mašīna ir diezgan forša. Viņam otrā rīna skaities, tā kā pa stākiem. Tu bēdi? Es kā pa koris. Es to nevar redzēt. Es to arī vecāks. Bet tu... Paldies, ka tu noņēmi brilles. Tā. Jā, bišķi labāk. Kungs ar brillēm, vēl tas pacēl zodu tagad. Bišķiņ pusolīti turien. Lo, video. Tā nekustamies, nerunājam galvenais, smaidām visi. Varbūt tu vari salrunāt ar dāmu sev pa kreisi. Jauka diena, lietu soli tikai pēdējos testa braucienu 2 posmos, tā kā pirmie 2 būs tīrajā. Pats lielākais notikums ir tas, ka šodien ir Latvijas gada auto vasaras testa diena, kurā notiek 5 pirmizrādes, taču vēl jāpārbauda, vai Nissans... Kāds ir brauc ar Nissan līdzi no žurnālistiem? Jaunajiem. Tu esi brauc? Kur tu brauc? Latvijā vai? Vai tu brauci? Pie tevīm, taču atbraucu līdzi. Jā. Tātad pirms nedēļas. Līgum ir tāda puspirmizrāde, jā. Lielākais jaunums, ka Latvijas gada auto vēsturē 2. reizi mūsu pasākums tiek izmantots, lai Latvijā paziņot ne tikai par jauniem modeļiem, bet arī par jauna ražotāja ienākšanu
Ķīnas auto ražotājs Zīkers. Zīkers bija tas, kas ir saistīts ar auto jomu. Zinu, ka tas ir viens no kvalitatīvajiem ķīniešiem, jo ir arī nekvalitatīvie ķīnieši, kur arī šodien ienāk Latvijā. Visnekvalitatīvākais ir SMV, to mēs redzēsim. Tad tagad tas ir no augšējā plaukta, kurā mēs varam ielidot vidu un čeriju no Ķīnas ražotājiem. Tas nenozīmē, ka tie ir prēmiju. Tas nozīmē, ka tiem ir daudz maz kvalitātes normas, pārbaudas un cer saglabāt tirgus daļu arī pēc 3 gadiem esot tirgu. Kas mums notiek? Galvenais, vai jūs visi esat saņēmuši kādā no čatiem ziņu? Respektīvi, vai ir kāds, kurš nav saņēmis ziņu? Jā. Mums ir 2 WhatsApp čati un 1 Telegram čats. To mēs koordinējam, bet jums ir jābūt vismaz vienā no viņiem. Kā tad tas viss notiks? Mums ir 19 mašīnas. Sapņos jūs varat izbraukt ar 15, realitātē būs 12, 13 mašīnas. Es mēģināju ņemt vērā, kurš ir bijis iepriekš, kurš ir pirmo reizi un salicis attiecīgā secībā. Bet secība jums ir tagad atsūtīta, jums ir numerācija dalībnieku un ir auto numerācija. Ja jūs esat pirmais, jūs braucat ar pirmo auto. Ja jūs braucat ar 10, jūs esat 10, jūs esat 10. mašīnā. Šobrīd man sanāk, ka ir 3 mašīnas, kuri kopā, Raiders ir kopā. Jā, mēs skrienam. Čau. Čau. ZZZ un Conquajers ir kopā, un Muntars Puls un Volons ir kopā, un Klaužu ģimeni kopā. Un jā, un jūs esat kopā, tā kā jums tie numuri ir. Šobrīd nav, vai ir kāds, kas nav sarakstā ielikts cilvēks? Vārds, uzvārds, pat? Visi ir, ok. Tātad, ko mēs tagad darām? Mums ir 12. zopenā pusdienas, būs augstā zupa ar burātas sieru, būs vista grillēta ar kartupeļu biezenu un saldējā iespējams ābolu kūka ar kanēlu un kaut kas ar vaniļas. Un turklāt, kas man bija jaunums, Zoltners ir iekļauts Michelin gaidā. Tā nav zvaigzne, tas ir vienkārši sarkans, bet tas arī diezgan daudz. Tā kā apstīsimies, kas tur ir noticis, centīsimies tur būt 12. Tie, kas ir pirmo reizi, lūdzu, ceļš mašīnas uz fotogrāfiju. Tā, lai, nevis nometam mašīnas, bet noliekam smuki. Atslēgas paliek iekšā mašīnā. Māri, es vēl vienu vārdu. Tas, kas brauc ar Citroen C5, lūdzu baigi negāzējiet līkumos, tāpēc, ka man tur ir komps, somas, Nu, 7,000 eiro pašas. 5000 pašais tai mašīnai. Lūdzu. Arī ir tas links ar visiem pieturas Jā, punktiem? tūlīt viņu vēlreiz atsūtīsim. Šobrīd galvenais saprotat ar ciparu. Tātad, un es likšu klāt +1. Tagad būs 0. posms, lai cik tas jocīgi neskan, vienkārši lai katrs atcerās savu numuru. Nākamais likšu +1. Tātad, ja tu biji 2, lai būtu vieglāk saskaitīt, tad tu redzi pretī, kura mašīna. Vienkārši jābūt tai tabulai klāt. Tā tabula jums ir atsūtīta. Uz katru maiņas uzmanības vienkārši vienu uz leju? Uz augšu. Uz augšu. Ja tu esi 2, tu esi 3. Sarakstā uz leju, vispārēji. Nu sarakstā uz leju, bet nu cipari uz augšu. Nu jā, bet tā ir tikai forma, satura būtība ir cipari. Ja tu esi 5, tu esi 6. Ja tu esi 19, tad tu ej uz 1. Jā. Labi, vēl kādi jautājumi? Servitē zemgaļas svētku. Es tūlīt atsūtīšu, jā. Vējas punktu tu vari uzspiest un viņš ir. Jā, sarakstā pirmais ir Kūlu stacija Jūrmals šosei. Kūlu, zinat? Jā, Kolka. Kolka kūlu. Tā, tūlīt es iesūtu arī čatos. Es ceru, ka jums visiem nopīkstēs. Un lūdzu, kas izlasa laikojam plusu vienalga, liekat kaut vai sūdiņu, bet lai es redzu, ka jūs esat izlasījuši. Maršruts ir atsūtīts. Un nominācija mums ir viens pārstāvis arī. Jāatzīmē, Šerī. Ir, tā kā jūs var uzdot jautājumus. Par Zīka. 646 zirgspēki abiem no viņiem. 3,3 sekundes, 3,8 sekundes. Komplektācija lielākajam, kas ir X, 66,000 eiro. Cena no 53. Komplektācija mazākajam 63 un cena no 52. 52,7. Par to Zīka tur izstāsta status, viņi tikai oficiāli ir sākuši, vai viņi joprojām gaida un tur garažos tās mašīnas? Mašīnas ir šeit, pieejams mūsu testa braucienos. Šis ir pats pirmais pasākums.
Latvijā reģistrētas ar oktu, kasko. Šobrīd viss ir oficiāli. Viņi ir Zikra pārstāvji. Viņiem nav līgums vakar informācija. Labi, atstājam Zikru. Nē, Nē, vienkārši kā mēs viņi ir oficiāli pārstāvji. Mūsu motors grupa. Es saprotu, jā, bet viņiem nav vēl līgums. Viņi ir kaut ko tev teikuši, kad viņi sāk. Viņi ir teikuši, ka viņi sāk vakar. Jo tad, kad es paņēmu mašīnas, viņi ir reģistrējuši, viņi ar to arī sāk. Tā ir pirmā oficiālā. Viņi izmantoja gada auto kā veidu paziņot, ka viņi ir pārstāvji Zikram un ka viņi ir oficiālie pārstāvji un ka viņi tirgos viņu. Kur? Viņš ciemā. Baznīcā vai? Skansils. Nē, viņi tur stāv. Tur arī bija jābūt citai mašīnai, kura mums būtu. Kur ir pieteikta konkursā Volvo 60. Jā, bet viņiem nav šobrīd ar apdrošināšanām sakārtots jautājums. Labi, baudam, skatāmies. Mums būs pirmā mašīna Raimonds Zandovskis. Ja jūs negribat sekot līdzi kartē, vienkārši braucat ar mašīnu, kurai ir karodziņš uz stikla. Latvijas kāda auto karodziņš. Ja jūs negribat veizā, vienkārši Raimonds Zandovskis būs pirmā mašīna. Kas grib padzerties? Sulu, Mr. Pepper, ūdeni un to viss ir Mercedes-Benz bagāžniekā. Pirms mēs sēžamies mašīnās, paņemam, bet tagad fotografējam, publicējam 5 pirmizrādes. Lexus ES, Toyota Hilux, elektroauto, distance 250. Mums ir nobraucamā 400. Tas tā, lai būtu azartiņš. Divi Zikra X, Zikra GT un tur noslēpies ir Kia Seltos. Pareizi? Seltos. Jauns modelis. Aiziet, skatāmies, bildējam. Mēģinām pēc 10 minūtēm 15 startēt. Nē, pēc 10. Dzērieni Mercedes-Benz aizmugurē. Ja mums distance 400, tad jau tur pus mašīnām būs Visi tiks Jā, izmantot. jo tam pašam Lexusam Jā. bija 300. Jā, jūs varat pirmais skatās tur. Šitā arī nav pārāk. Jā, nu, ja visām tām mašīnām šitā te. Ervīn, iedod rācijas. Iedevu jau. Tev tikai vajag mani nokomentēt. Mercedes-Benz bagāžniekā ir arī limonāde. Aigār. Tev jāpalīdz noņemt tagad arī. Opā. Labāk paņem Mercedes. Kas fotografē var jau braukt, kas individuāli fotografē. Raimond, Zandovskis. Tu paņem to karu, nē, to aktē. Somā ir tev mazais karodziņš. Paņem to. Visas atslēgas mašīnā. Rādi. Aizmugurē arī var vajag tā. Šķērmē. Bet visiem nav, es netiku tāpatās. Tā. Uj, Noliec tos baltos papīrīšus to, kad krēslu aizmugurē, lai... Skaņa visi tur ir ieslēgti, ka tev mirgo abi divi. man mirgo abi divi skaņa, viss ir kārtībā, visi pasmūko. Tā, esam tagad Sāgas stāvlaukumā, braucam visi kolonnā laukā no stāvlaukuma.
Es netīšām biju iesēdies priekšā Omedas mašīnā, bet izrādījās, ka man bija jābūt MG. Un tagad es esmu MG7, tā laikam šitais modelis saucās. Es neatceros, vai es jau neesmu braucis šito pagājušajā braucienā. Laikam, ka nē, kad šitajā es netiku pabraucis. Nu, pirmie iespēja drīz būs, kad būšu ticis laukā no stāvlaukuma. Mašīna jūtami tāda pēc gabarītiem plata, liela, smagnēja, saloniņš. Nu, tāds plasmasīgs vienkārši parasts ir. Tā mūsēja riņķo, cenšos viņus nepazaudēt. Un mēs tagad dodamies uz Pārdaugavu. Tā kā mūsu gala mērķis ir Tērvetē, tur būs ēstuve, laikam, kaut kāda kā kafēnīca vai viesunams. Un tad, jā, šodien ir plānots nobraukt kopā vairāk kā 400 kilometrus. Tad ļoti daudz elektromašīnas to nemaz nevarēs izdarīt. Tā kā nāksies daudziem arī pa starpu lādēties. Atzīšos, ka man pat Lexusā laikam ielādējās kaut kāda nepilna tikai 400 kilometri. Un ja mēs te brauksim bišķiņ tā kā arī testbraucienos parasti dara agresīvāk, to pedālu paspaida, tad tā baterija tur ātrāk sēžās. Nu kā, jā, sekojam visā dienas garumā līdzi. Pastāsti, kā tev patīk šī mašīnā. Ir ērti un parāda laiku. Cik tu doti mašīnai? Balles no 10 līdz... No 1 līdz 10. 10? Rainers dod 10. Viņš ar pirkstiem parādīja šitā, ja? Jā. Ļoti labi. Es zinu, kas te ir neērts. Nu. Paskaties, nu tā kā var būt bardačuks, nu tā kā tik zemu pie kājām. No to es nezinu. Taču neērti. Rainer, kur ir jaunā dzērienu pudeli? Iedos tētim arī padzerties. Tētis arī grib. Tētis izslāpa. Jā, droši nolasi. Tātad mašīnas parametri, ja? Nu, labi, dabūju iekšās. Šits ir jaunais, ja? Vai tas ir vecais, Rainer? Tātad modelis Complug-in hibrīds, dzinējs GS61H 1,5T, jauda 327 zirga spēki, 241 kW, priekšpiedziņa, pātrinājums 9,6 sekundēs, degvielas patēriņš 6,7 litru 100 kilometriem un regulārā cena 39 990. Mašīnai tātad ir lūka. Mašīnai ir panorāmas, varētu teikt, lielā lūka, bet viņi varās vaļā, jo te ir podziņas. Saules sarga standartā ar spogulīti un apgaismojumu. Panelis gluži nav plasmas, bet tāds tā kā apvilkts ādas veidīgs gumijai, kaut kas līdzīgs. Līdz ar to viņš, jā, neškrapst un negrab. To viņi labi panākuši, bet no šitās vietas gan ir tādas ar drēbu un plasmasīgas. Stūre ir sportiska, laustā, diezgan patīkam rokās turēt. Es jau esmu pieredzis tagad jau pie tām kantainajām mazajām tā kā formulas tipa. Un mašīnas pātrinājums nav neko baigi tāds jaudīgs. Cik sapratu, šitā ir priekšpiedziņa. Bet, uz instrumentu panelī informācija pietiekoši daudz. Displejs labs, ērts, saprotams. Zīmes atpazīst. Tā kā viss kā pienākās. Ar telefonu uzlādi. Šeit es skatos, kad lādējās abas divas puses. Tā kā tas ir forši, ērtā vietā novietots. Tā kā var arī redzēt, piemēram, ja mēs braucam veizu. Man nepatīk, kad kaut kur ir paslēpts dziļi iekšā glāžu turētāji divi. Tad te ir vēl tāda laba noliktaviņa. Diezgan pat liela, plaša.
ātrumkārba, kāda viņa ir tāda ir, ar kloķi pārslēdzās, bet ieliek draivā un brauc kā jau automatiskā kārba. Mašīnai ir arī Lux plug-in hybrid dzinējs GS61H 1,5T, jauda 327 zirga spēki un 241 kW. Priekšpiedziņa pātrinājums ir 9,6 sekundes un degvielas patēriņš ir 6,7 litru 100 km. Un regulārā cena ir 42,990. Principā visi rādījumi ir vienādi arī, kā ir kom. Tā kā nekas pat nemainās. Cena gan mainās. Un cenas, jā, Cena mainās, bet arī nav pārāk lieli. Tur 3000 atšķirība. Tur ir šai mašīnai ir izcila drošība, 360 grādu kamera. Šitai mašīnai pēkšņi sāk kaut kas pīkstēt. Es nezinu, kas tie pa warning signāliem ir. Tie, kas varbūt zina, ierakstām komentāru sadaļā, kāpēc šitāda skaņa bija, kāpēc viņš tā pīkstē. Gribēju piebilst, man kā šoferim, protams, pretenzijas nav, bet es cik saprotu, ka blakus sēdētājiem īsti nav ērti un parocīgi atvērt cimdu nodalījumu. Viņš sanāk tā kā bišķi pa zemu un verot vaļā, tad kājas nav kur likt vēl, jo vairāk ir kāds garāks cilvēks sēž pasažieru krēslā. Tas tā, starp citu. Ko notestēsim, kā strādā lūka šitai mašīnai. Atvienosim 360 kameru un varam vaļā ar vienu piespiedienu. Šeit kaut kas galvā izskatās. Un jautājums, ja lūka ir vaļā, vai var aizvērt ciet apakšējo pārsegu? Jā, var. Var braukt ar vaļā lūku un aizmugurējais pārsegs. Viņš redz pusē. Jā. Un tad viņš var ciet. Jā, viņš tikai līdz pusē. Un tagad tikai varēs. Jā, un viņš turpina īstenībā. Viņš atcerās, kad es biju uzlicis viņam uzdevumu aizvērt pārsegu ciet. Jā, nav slikti. Tad liekam atpakaļ 360 kameru. Bet tā ir klusa mašīna, vai ne? Jā. Jā, klusa, mīksta, komfortabla, Es teicu šaura. plaša. Tu vari no tās puses, piemēram, mēs līdz šeit aizsniegt. Nē, bet man liekas tāda šaurības sajūta šeit ir. Šaurības sajūta dēļ šitā lielās konsoles vidējās, bet aizmugurē jau tur ir plati, paskaties. Rainers iedeva 10, jā, šitai mašīnai. Jā. Nu jā, mēs 10 varbūt, ka nedotu. Es dotu 8. Nu jā, kā jau jaunai mašīnai gribās tomēr iedot daudz, tāpēc, ka... Nu jā, reku benzīna bāks atvērējis. Tad te ir visi 4 logi vadāmi, lock, tad ir logu nobloķēšana un spoguļu regulācija. Nu, standarts, kas parasti ir arī mašīnām pieejams. Vai nu šeit kaut kur vai šeit. Dažām, protams, ir arī vidus konsolē. Ļoti daudz vēl mehāniskās podziņas šeit. Nu, cik mehāniskās, bet viņas tādas plasmasīgas un var piespiest caur šejienu. Tāds old school. Jā, tas tāds stiliņš Tā kaut kā kāds. radio būtu senais. Jā. Tā avarēkas, ar kur es ieslēdzu, kā var izslēgt viņas laukā šitā. Kas ir savu mašīnu, nekas nav jāgaida, brauc tālāk. Ja mašīna ir atbraukusi, braucam. Atgādinu, ka dažās mašīnās, kā Teslā, stūre, sēdeklis un patasītājs. Jā, esam līdz Jūrmalas šosejas Kūlu benzīntankam atbraukuši un meklējam nākamo mašīnu Sherry Tigo 9, laikam viņš tā saucās. Es viņu pagaidām vēl neredzu, tātad viņš kaut kur sastrēgumos ir iestrēdzis. Bet par šito mašīnu var teikt, jā, savā budžeta klasē diezgan adekvāta. Kā cena pret to, ko tu vari dabūt, es pat teikšu diezgan laba. Dziļumā nekas tur vairāk nav. Nekas vairāk, Bet tāds
baterija un Ļoti maziņš bagažas nodalījums. Priekšpusē? Tad jā. Priekšpusē? Priekšpusē viņam nav, tur ir motors. Tur ir motors, ja? Jā. Jo Tesla ir panākusi man tas Model X to, kad ir... Tesla ir Jā. elektromotors. Tāpēc, ka Tesla ir elektromotors. Jā, un nodalījums, tas ir gan aizmugurē stipri lielāks bagažas nodalījums un vēl dziļš. Un priekšā ļoti liels tāds bagažnieks. Cik šitam ir, kas te ir benzīns, ja, viņam? Šis ir benzīns, plug-in hidrīds, jā. Un cik ir baterija liela? Baterija 34 kW. 34 kW, un tas ir kaut kādi nepilns 100 var nobraukt ar viņu? 140. 140, tad jā, labos lēkums. Pilnpiedziņa vai? Pilnpiedziņa, jā. Jā. Vēl var pastāstīt, par ko viņi ir atšķirās no pārējiem, kas ir sēdvietas, 7 sēdvietas, jā, pilnpiedziņa, plug-in hidrīds, un uzlāde 140 km, 422 zirgi. līdz 100 cik sekundēs. 5,4 sekundes. Tas jau diezgan labs Tā kā rādītājs. droši varētu tāpat arī izmēģināt. Ļoti spēcīgi, jā. Ekstrā pilns aprīkojums, būtībā vienā aprīkojumā tikai arī pārdodās. Adaptīvais krujs, apsildes ventilācijas masāžas. Pat masāžas šeit? Jā. Tas jā. Un cena tad viņam 45 cena ļoti konkurence. Visi tur tie KLS Go, ja? KLS Go, viņam pat atslēga nekur nav jāliek, viņam pat tāda poga fiziski nav. Viņam nav pat starta poga jāiet mašīna. Tas ir ļoti labi, jā, tas man tracina visās mašīnās elektro, priekš kam ir vajadzīga papildus kaut kāda iedarbināšanas poga, kas tad viņa liek kustīt. Ko tad jau labi varam braukt? Droši. Jā. Šitais te un pēc tam tad ir tas, es lūku nevēršu vaļā, es tikai ielikšu 360 kameru. Tā, tas viņš atteicās līdz pusē, tas atteicās līdz pilnai. Tā, to priekšējo beņķu var bišķi pabīdīt uz priekšu, lai bērnam vietas vairāk kāja. Draivā un tā, tas ir Teslas, Jā. vecais Teslas kloķis Mercedesa. Arī tā kā Mercedesam, jā. Jā, tas ir vecais Mercedes kloķis. Tā. Nākamā vieta tev arī ir vieta, kur mēs braucam, zināms. Nākamā vieta Veizā, tur jāskatās, to paskatīsimies. Tā man tagad viņš... Kā tur varēja pārslēgt uz to nākamo? Var savienot arī ar mašīnu. Tā, caur Wi-Fi, ja? Caur Bluetooth, un tad jums Caur būs CarPlay. Tā, mēģinām. Ieslēdzam Bluetooth. Bluetoothā atrodam Sherry. Tā, tas ir BT20. Jā. Tas Ieliekam parkingā, lai mēs redzam ekrānā. tā parkingā. Parkingā ir tur, kur jūs Jā, šitā te. Un šits laikam Ok. atļauts. Ok. Apples, jā? Jā. Tad ir kur Apple CarPlay. Apple CarPlay šitais. Viņš Jā. jau ir savienots. Telefonā. Vest. Vai tiešām vēlaties? Nē. Kas te Tur, kas ir. Nē, tas jau ir tas, kas jau bija. Varbūt, Tā, ka viņš tas tagad tulīt pievienosies. Uzspiežam uz to rimbulīti, CarPlay. Jums augšā. Nē, telemašīnai, jā. Viņš ir jau play, ja? Vai Pārslēgties, tiešām jā. vēlaties atvienoties? Un pārslēgties uz Apple CarPlay. Raitis. Jā, reku telefonā. Connect. Ir, jā. Un tagad varam vaļā. Veizu. Ekrānā lielajā kreisajā storītī rekur ir. Nu var shortcuts tā kā uzreiz. Tā labi, bet kā mēs varam dabūt to, kur mums būtu jābūt tālāk? Tā, tajā čatā nebija nekāds punkts. Es biju atvēris rekā vaļā tos
šitien te un veiz cool jūrmals. Nākamais ir eko. Šitā, un tagad vajadzētu būt, ka... Let's get started. Drive safe. Tā. Tās poguļi visi baigi labērti uzreiz jau. Kas iepriekš brauc, laikam līdzīgs augumā. Head-ups arī pat viņam ir. Un apsildāmais stikls viņam pat ir. Es pareizi saprotu, ja viņam ir apsildāmais priekšējais stikls. Jā, pareizi. Jā, šitam ir jauda. Un viņam kaut kā tie režīmi pārslēdzās? Viņam ir vairāk režīmi, Eco Comfort Sport. Tad ir pilnpiedziņā izmantojamie režīmi, kas ir sniega, bezceļu, Tas ir iedot tev mikrofonu kaut kur? Labi. Jā, tad ir Ir vairāki režīmi, Eco Comfort Sport. Tad ir vairāki bezceļu tagad ir normāls un šits ir sport. Bet ir grozam to, jā. Tagad ir sport. Tagad ir sporta režīms, tā kā droši var uzspiest. Jā. Jā, diezgan. Tad arī cēliens ir labāks. Tad ir tie bezceļa režīmi, sniega, dubļu, smilšu. To es te vienkārši ar to scrollu griežot, tad es redzu tur smilšu, jā, bezceļa, eko. Viņš jau pārslēdzoties, viņš jau uzreiz tā kā arī jūt, kad mašīna tā kā... arī mainās. Viņam nav neimo piekar, bet viņam ir tā balstiekar, viņam tā mīkstāk paliek. Cietības pakāpe pamainās atskarēm, jā. Tā, divus varat vienlaicīgi te lādēt telefonus? Vienu, jā. Jā. Bet jā, vismaz ērti, kad nav kaut kur aizbāzts plauktā. Jā. Iekšē tas man patīk. Spoguļi ir parastie, nav tur atpakaļgaitas kameras spoguļus. Nē, parasti. Kameras šeit atpakaļgaita kameras un sāna kameras un... Jā, tur ir atpakaļgaita kamera, 360 grādu. Kā viņi var ieslēgt, braucot? Braucot līdz 30 km/h. Sapratu. Un pagriezienos nav kameras, es tagad griežos pa labi, pa kreisi, lai varētu redzēt displejā. Viņš tagad neieslēgsies, tikai aklā zona tajā brīdī ieslēgsies. Un kā masāžu ieslēgt? Masāžu ieslēgt caur ekrānu. Kā es varu iziet uz ekrānu? Šo ekrānu uz augšu pavelkam. Un tur ieslēdzās beņķīte rekur. Apakšā. Jā. Sēdekļa masāža. Tā šitā. Tu paskaidri to sēdekļu. Tā ir pasažieru. Jā. Un tur abiem ieslēdz, jā. Jā, man ir strādā. Un tur ir kaut kādi vairāk režīmi, jā? Vairāk režīmi, 5 režīmi, jā. Jā, man arī atstāt. Es laikam neko nejūtu. Stiprības pakāpe. Uzliec tā. Tagad. Un piesēdies pie maliņas. Jūti tagad? Neko nejūtu. Viņš abiem vienu tad liek, jā... Nē, katram ir savu. Katram sēdeklim var savu kaut kādu režīmu, katram savu tur kaut kādas, jā, tos stiprības pakāpes uzlikt un... Uz to rimbulīti jāuzspiež, lai varētu mainīt. Paņemsim tā dažādas variantus. Jūs šobrīd regulējat pasažieru masāžu. Tagad? Šeit gājuši mēs Bet viņi jau grib sev. Nē, es gribēju tev. Nē, man jau ir viss kārtībā. Kur ir vadītāji, kreisajā pusē vadītāji. Bet es, vai tad nevaru viņu? Tagad ieslēdzās tev? Man ir, jā. Tu vienkārši nejūti iepriekš, tāpēc, ka nebija atspiedusies pret atbalstu muguras. Jā, man jāfilmē, un tad tā nevar uzreiz visu dabūt. Bet es neteiktu, ka man laikam patīk tā sajūta. Pamaini citu Tas ir kā kuram. Jā. Kā kuram un kādu veidu masāža. Sajūta ir tāda, kā es nezinu. Kad es beņķis tur kaut kādas tur atsperi braukāt augšā. Jā, kaut kā tā. Nē, man liekas, kad ir forši. Priekš šitās te mašīnas. Garas dienas, es domāju, ka garāka brauciena, es domāju, ka tas ir bonus. Jā. Un viņi ventilējumi, jā, šie sēdekļi? Jā, gan ventilējumi, gan ar apsildi. Jā, tas ir arī diezgan labi. Un stūri ir apsildi arī, jā? Jā, arī. Ne, baigi daudz ekstras priekš šitās te cenas. Jā. Kā arī apsildām un ventilējumi ir arī aizmugurē. Jā, tas vispār ir, man liekas, kad, lai būtu ventilējumi aizmugurē, ļoti daudziem tas pat arī tām luksus klases mašīnām nav. Gaisa pūtēji. Jā, šitie varēja būt arī bišķi modernāki. Tie tā vēl standarts kā vecajās mašīnās. Aizmugurē nav displeja, jā, nekāda. Nē, viņam nekāda displeja nav. Vienīgais, ko mēs šeit varam regulēt, ir ventilāciju, apsildi
un gaisa plūsmu. Tad viņam tā kā 4 zonu klimata kontrols skaitās. 3 zonu. 3. Aizmugurē kopējais un priekšā katram savs. Jā. Šeit jau, man liekas, rādīja vismaz 90, kad ir brauc uz 70. Bet, zīmes viņas laikam tur mānās tur bišķi. Tas ir pilnīgi normāli, lielāko daļu markām ir tā precīzi nelasa. Te kaut kāds, tā kā, nezinu, gumijas veidīgs kaut kāds, kas tas tāds ir materiāli. Šitā pat ir Alcantara tāda veida. Jā, tāds interesanti. īstenībā jauks, patīkams. Žēl, kad nav šitā nav Alcantara. Te gan augšā ir drēbe. Šī te konkrēta automašīna ir gaišajiem griestiem, bet mums ir arī ar melnajiem griestiem. Jā. Ir ar brūnu salonu kā šis un ar melnu salonu. Bet tad tur ir Alcantara griestos vai arī šāds pats materiāls tikai tumšai Šis griesti? tāpēc materiāls tumšs. Un kā ir audio sistēma, cik tad tie skaļruņi ir? Sony ar 8 skaļruņiem. Un subwoofers arī kaut kāds vai? Subwoofers arī ir, jā. Droši var pārbaudīt. Tā, pamēģinām atrast. Tā kā šobrīd telefons pieslēgts, tad jūs varat... Tad ja es telefonā palaidīšu kaut kādu dziesmu. Spotify. Nezinu, vai es esmu šeit ievies. Stāva pociņa. Tur var maisiņu pakarināt. Iepirkt maisiņu. Jā, mans bagažnieks un tad visādi šādi āķīši ir uztaisīti, lai tā kā... Bet, ja ikdienā nebrauc 7 cilvēki, bagāžnieks ir ļoti ietilpīgs. Pamēģināsim, kas gan. Tā, un kā regulē skaņu? Skaņu var regulēt vai nu caur ekrānu, vai nu stūras pa labajā pusē ir skaļāk klusāk. Lisabonā ir jāuzvelk tik brīlu un sajūties čilu. Šķits veidi klaba, ka var redzēt rasas pils. Līdžijā jau vakar divi, tas nu tik stils. Tas visiem tikpat skaidrs, kā kad debesis ir zils. Ja vēlies redzēt pasauli, zeme putna acīm, tad klišķini uzlinka, ko gan vēl es varu sacīt. Var lidināties 11 kilometrus pilotēju, 30 metri sekundē, viens ātrums te ar vēju. Ar vienu bateriju var lidot teju pusstundu. Ar šādu jaudu nofilmēt varēsi tu pa tundru. Ja gribi bildes kvalitāti tādu kā TV, tad nekavējies rakstīt ar saites.lv. Nu, kā tev likās skaņa? Nu, tāda vidēm. Nu, Teslā man ir 28 skaļruņi. Un tur, protams, ir labāk, bet nav sliktākā. Tūlītās uzliksim kaut kādu bišķi, kur ir basi vairāk. Rainerīt, ieliec laiku šai mašīnai. Un cik balles? Jā, 4? 4. Tik maz? Jā, pamēģināsim, jā, tā. Tādi kaut kādi YouTube, Netflixi, viņam arī ir? Ne, YouTube Netflix nav viņam. Un 4G vai kaut kāds 5G? Viņam ir Wi-Fi, viņš savienojas lielākoties. Tad es jau hotspot iedot no telefona. Bet web browsers, nu, ka tu arī nav, ja? Cik ilgi jau tirgu esat Latvijas? Čeri Latvijas tirgu ir no janvāra. Pārstāvēt esam ar 4 modeļiem. Jā. Tigo 4, kas ir mazākais. Tigo 7, kuram pieejamas 3 veidu versijas. Ir benzīna versija, pašuzlādes hibrīda versija un plug-in hibrīda versija. Tigo 8 ar benzīna versiju un plug-in hibrīda versiju un mūsu bestsellers Tigo 9 ar plug-in hibrīda versiju. Bet pilnīgi elektrona neviens nav, ja? Nav, pagaidām nav. Pirktākais, kurš ir? Pieprasītākais, pirktākais šobrīd ir Tigo 9. Dēļ cenas vai dēļ tā komplektācija? Tur ir gan cena, aprīkojums, plus arī tas, ka tur ietilpst arī eki. Neki, jā, pluginiem ir laikam, jā. Tas nav gluži kā elektro, bet pluginiem arī ir, jā. Jā. Nu jā, tas... Jo šeit ir tas, ka... 7 sēdvietas, tas ir ģimenēm, kam ir 3+.
Tad tur var laikam līdz 9000 vai cik pat. 9 plus par katru bērnu, plus par norakstāmo automašīnu, tur var ļoti labi dabūt. Jā, tas ir labs bonus. Bet aizmugurējā trešajā rindā tur pat var pilnvērtīgi normāli arī iesēsties un Es pats tur sēdēt. esmu sēdējis, man ir augums 2,03 un Nu jā, tad tas ir nekad nevar labi. sūdzēties. Bija ērti vai bija paciešami? Nē, bija ērti. Es esmu nobraucis 50 km trešajā rindā, tā kā ir ok. Bet cik es saprotu, viņi ir noliecami tie krēsli, Jā. un tad var lielāks pagašu nodalījums būt. Arī otrā rinda ir noliecama vai Jā. tikai trešā? Abas divas. Un viņš tad tā kā līdzens ir vai Jā, to? viņš ir līdzens. Tas ir vispār baigais labais bonus, jā, jo tad Tā kā tur var gulēt leduskapi pilnīgi, var jā. vadāt vai arī piknikā braukt un izmantot telts vietā mašīnu. Priekšā būs policija, bet tas jau tālu. Nepārkāp ātrumu, ko es tev varu pateikt. Tā jau viņa patīk. Bet otra tad būs pat nelādē, ja? Viņa Nē, tikai viņi vienkārši tā telefonu nolikt un viss. Kāpēc viņi noskopojās? Grūti pateikt. Jā, jo tas jau. Cik tad tas maksā tas kopējā fona, tur ielikt iekšā wireless chargeru? Lai vienkārši tik daudz jaudu varbūt nepatērētu. Nu, uz kopējā fona, man liekas, jau tā baterija, tā jau ir 12 voltīgā baterija, man liekas, kas tiek sēdināta, ne jau plugina. Un te jau, domāju, ģenerators kaut ko dara. Viņam arī rekuperācija kaut ko ražo? viņam rekuperācija arī var regulēt. Šobrīd, man liekas, ir vidējā rekuperācija, bet var uzlikt uz augstāko, tad arī akumulators tik ātri nelādēsies ārā. Un kaut kādi asistenti, tur līnija turētājs vai... Viss viņam ir līnija asistents, avārijas bremzēšana, inteliģentā un Kā to var ieslēgt? Kura poga? Kurš kaut ko Līnijas, nu, lai viņš tur taisna līniju, un vai tā viņam nav, kad ieslēdz, un viņš Nē, pats viņam tur... šobrīd ir ieslēgts. Tas, ja es braukšu virsū uz līniju, viņš man tā kā brīdinās un metīs atpakaļ, jā? Jā. Var arī izdarīt tā, ka izslēgt adaptīvo kruīzu, viņš pats turēs līnijās, Kā viņi nospiežam kreisajā pusē to stūrīti uz stūras. Šitot stūrīti. Jā, tā, tas ir kruīzs, un Jā. tad paturam viņu ilgāk, līdz parādīsies Jā, ieslēdzās. Un tad viņš arī grozīsies līdzi Jā. tagad. Un ik pat cik tur sekundēm pie stūras jāpieskarās, jā? Jā. Un automātiskā parkošanās? Ir. Nu, tagad man tā mašīna labai patīk. Nu jā, uzreiz jau kaut kādas inovācijas iekšā. Jā, viņš arī tā tur to līniju. Stiklā paskaties, kā ir piezūmo bišķi, vai tās rūtiņas redz vai neredz. Redz. Jā. Ir kaut kādi Gan tad uz momenti, ja dzīvniecību. ļoti gaišs saule un sanāk, ka debesis priekšā, Vienniecību. tad ilgi braucot var acis nogurt. Bet tas ir Uz kā kuram. 0,5 neredz, bet jau uz vienanieciņu jau ir. Ilgstoši brauc pie tām rūtiņām pierod. Nu, arī pierod, jā. Es viņas personīgi neredzu. Jā, nu jā, tu jau skaties tikai cauri. Apnēma nav nevienam no tiem modeļiem, ko jūs piedāvājat. Un slotiņas skalo ūdeni, tā kā no motora pārsaka nāk vai no slotiņām? No slotiņām. Bet var droši pārbaudīt. Jā. Kā viņam? Ieslēgt, nospiediet tāpat kā parkins, tikai otrā pusē. Nu, tas no motora, šim modelim bija no motora pārsaka 8. Man liekas, bija no slotiņām, jā. 48,000 maksā. Ja mēs nomīnusojam ekī, fiziskajai personai 4,000, daudzbērnu ģimenei 9,000. Gan arī 30,000 tad sanāk, jā? 39, ja ir daudzbērnu ģimene. Ja viss bonusas dabū, tad 39, jā? Jā. Man šī laikam labāk patīk kā iepriekšējām. Man arī šīs arī labāk patīk, ka viņa tāda nav. Jā, un cimdu nodalījums kā šitam varās vaļā. Nu, šodien jau es biju atvērusi, ņemot vērā, ka mēs esam piebraukusi nedaudz par daudz uz priekšu, man arī liekas, ka ir ērtāk nekā tai mašīnai, bet arī, man liekas, tā kā bez zemu. Kaut kā varētu bišķiņ arī kaut kā augstāk vai... Bet jā, te vismaz pa kājām nedod. Jo tai mašīnai bija tā, ka tiešām pa kājām jau tev jau nebija kur viņas tā kā nolikt. Bet varēja just to uzrāvienu.
kas bija forši un viņš bija patīkamāks. Viņš nebija tā, kad... Bet jā, šī laikam man labāk patīk. Un arī nav tās trakās podziņas, kas bija tā kā tai mašīnai, kad ir vecais radio. Vecais radio variants, tā kā man labāk patīk, kad ir, jo mazāk ir vairāk. Tas par to, un arī šai stūrē, man liekas, daudz mazāk visādas podziņas šai stūrē. Nu jā, tie ir tikai tas pats minimums. Nu, pārējais tiem sloķīšiem ir slotiņa ātrumu var regulēt. Un te par krēslām un visām tādām lietām var atrast daudz ātrāk to informāciju. Nav tā kā tik ilgi jāmeklē. Tev uzreiz tā kā ir ka tu uzreiz vari saprast, kur kas kā. Ko tu domā? Nē, savā cenu kategorijā ļoti labs variants, jā. Ceļš tiem, kam nepatīk pilnīgi elektro, kas grib 1000 kilometrus vismaz vai nobraukt ar pilnu bāku. Tā arī ir kaut kur gan izvērt 1000 ar nobraukt, bet vairāk var, jā? Jā, jo mums bija vairāk kā kaut kur mēnesi atpakaļ bišķi mazāk lielais Baltijas brauciens. Mēs braucām no Lietuvas dīlera caur Latviju uz Igaunijas dīleri. Mēs nobraucām kopā 1200 km. Ar vienu bāku, ar vienu uzlādi. Tas bija kā testa brauciens. Un jā, mēs nobraucām Jā, elektro to vēl īsti nevar. Jā. Man laikam ir tā, ka labāk patīk vainu. Nu, tā kā hibrīds laikam nav mans. Benzīns, jā. Nu, jā. Šis ir plugins. Šis ir tā kā... Jo uz bateriju viņš virs 100 šeit km. jāgriež. Oi, tas vajadzēs kaut kur apmest. Turn left. Jā, tas tur mēģināšu. Pārbaudīsim, cik labi griežās klīrences. Izgriezīsim. Labs, jā. Īstenībā ir ļoti labi. Turn right. And then turn left. Turn left. You have reached your destination. Un parkings šitā pats. Jā. It kā visi forši. Neko sliktu nevar pateikt. Nu, red prieks. Jā. Ņemam visu, ko varam paņemt. Sliktu nevar pateikt. Viņi ļoti labi, ja ņem salīdzinā ar Eiropas mašīnām, tad Cherry ir viens no labākajiem. Jā, tiešām tu Mēs arī pagājušajos testos izbraukājām, tur iedzinām laukos, visu kaut kur, un super. Viņi ir ērti un komfortabi. Tā kā varēs droši braukt pats, es atpūtīšu. Man jau viss par viņu ir. Jā, mana nākamā mašīna. Tikai Renai? Varam uzgaidīt kādu brīdi, kad var viss. Aiz Cherry man ir Lexus RZ. Pagāju, to es atbraucu. Meklējam bārdu. Par to pastāstīšu vēlāk. Turpinām braucienu, pastīsimies, kas būs. Jo es cik saprotu, RZ ir viens tikai tāds Lexus, otrs ir ES. Let's go. Bet par šo mašīnu jau tev ir apskats, neliekas, jau ir sākts, vai ne? Bet, tev vispār nav? Kas man ir? Kāpēc man? Es aizbraucu. To es vēl nezinu, to tikai sapratīšu, kad visi bļaus un teiks, ka Tu kā vēl? es esmu pazudis, jā.
Bet klausies, zinu, ko es pamanīju, šam Lexusam nav vispār šai. Nu labi, ko tu pastāstīsi par šo mašīnu? Vai tu jau esi diezgan daudz ko Es jau izstāstījis? esmu diezgan daudz izstāstījis par šito mašīnu. Man viņa ļoti patīk, tāpēc, ka viņa ir jaudīga, viņa ir komfortabla, viņai ir foršs ekstras. Man patīk, protams, arī šitā pats stūrīte, tā kā formuliņā. Protams, es tur piekasījos, kad ir ieslēgšanas, izslēgšanas poga, iedarbināt mašīnu, man liekas, mūsdienās ir lieki. Vējpūtēji, man likās, vecmodīgi, ja salīdzinu, tomēr jaunākajās mašīnās viņi pat nav pamanāmi. Teslai vispār tā ar displejā, ar pirkstu var grozīt, kur gribu, tad viņš tev būs kā vajag. Kas vēl te? Stikls, protams, ka neko nevar teikt. Viņām te 90% mašīnām visām ir mazais stikls, nav lielais, bet ir panorāmas lūka, ērti sēdekļi. Neatradu, vai viņam šitam ir masāža vai nav masāžas sēdekļos. Ko tas nozīmē? Nezinu. Tagad kaut kādā sāka pūst uz kājām. Kā pūst. Jā. Jā, bet šajā mašīnā arī ir tas, ka tu uzreiz saproti, kurš sēdeklis, kā tev tas ir jāmeklē. Jā, tev ir uzreiz. Daudzās mašīnās, protams, te sānos, tā kā Mercedesam ir daudz nesakot, ka jābīd ir caur durvju vadības tām pogām. Standartā ir tāpat kā jebkurai mašīnai visi 4 logi, bloķējami, virināmi, spoguļi regulējami. Te vēl ir vesela kaudze visādas sēžamās funkcijas ar atmiņām. Ja es te piespiežu, tad viņš tur pārslēdzās uz atmiņām. Tur, laikam, 3 atmiņas ir ieprogrammētas sēdekļiem. Laikam nav ieprogrammētas, tāpēc viņš arī nepiedāvā. Šeit augšā ir kruīza kontrola, var ieslēgt. Ko es parādīšu, kas man patīk šitai te mašīnai? Apskaties, tie ir mode, un es pārslēdzos tā kā uz iekšdedzinēju mašīnu un klausamies uz skaņu. Septiņi, 8 ātrumi, un šitā var bremzēt ar ātrumi. Tagad sanāk, ka tas ir ar otru ātrumu. Bet ieraksti komentārā, vai jums patīk. Tiem, kam pietrūkstās iekšdedzes mašīnas troksnis, skaņa, izplūdes, viss tās kā ir, tad šitais dod to sajūtu, un arī ar lāpstiņām tu vari slēgties pa robiem. Ir vai ne, ka jūt, kad pārslēdzās no viena ātruma uz otru. Kaut gan tas viss ir panākts elektroniski, bet sajūta tāda. Lietus tulīt būs. Jā, pagaiši. Un piespiežot modu, automātiski viņš atslēdzās uz parasto režīmu un var braukt tā kā ierasts. Rainer, cik tev patīk šī mašīna? Ieliec laiku. Un cik tu viņai dotu? 5? 6? Rainers pateica, ka šai mašīnai ir 6 balvas. Par 1 balvu augstāk, ne, par 2 balvēm augstāk nekā iepriekšējai. Kur ir policija, man te viss ir tā. Bet kā tev šķiet, vai tā feature ar to, kad ir ātruma pārslēgšana, vai tā ir vajadzīga? Tas tāds ir bērniem, ko paspēlēties, ir ceļš tie, kas ir pieraduši pie iekšdedzinēju mašīnām, un viņiem nostalģija par to, kad nav vairs tā sajūta, ka mašīna raustās un tūc un rūc. Tad tāds tā kā, jā, nostalģijas sajūta. Bet es uzskatu, ka nē, ka man tas nepietrūkst, man tas nav vajadzīgs. Zini kā, par to raustīšanu bija tā, ka, kad es mācījos braukt ar manuālo, man bija jāpārslēdz ātrumu tā, lai nejust, kad pārslēdz ātrumu, lai nebūtu šī raustīšana. Jā, tas tāds bērnības atmiņas dabūt atpakaļ. Vai šeit auto ražotājs ir izdomājis, kā atrisināt problēmu, kad visi saka, kad elektromašīna nav tā sajūta, ka tā ir īsta mašīna, tad viņi panāks ar šo efektu? Jā. Bišķi pašpikots no Porsche Taycan, tur ir tā kā 2 ātrumi un arī dabūs tas skaņas efekts, lai cilvēkiem nebūtu tā nostalģijas sajūta iztrūkst, kad iekšdedzinēju mašīnas, tas viss nepatīkamās lietas viņi ir ielikuši iekšā.
Tas tā kā mašīna, vai ne? Jā. Nu, ko es vēl piebildīšu, kad esmu jau pieredzis pie šīs stūres ne tikai tās formas, bet arī pie tās griešanās, tā kā varētu teikt, leņķi, jo maz drusciņi pagriez, stūres riteņi ļoti strauji pagriežās. Tā kā šitai mašīnai atšķirās no jebkuras pārējās mašīnas, kas bija mūsu tā kā testa braucienos. Es maz drusciņi pagriežu un stūres, un šitā ritīgi aizgriežās. Man tas patīk, tā kā formulas sajūta. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my... Tas RZ, nu es jau ar viņu vispār atbraucu uz Sāgu, un tagad pasēžamies Omega 9. Arī izskatās diezgan paaugsts, liels čipiņš, tā kā patestēsim, parādīsim, kā viņš iet un kāds viņam ir ekstras. Iespējams, ja tur būs lapa iekšā, pastāstīsim, cik viņš maksā. Nu, Nē. Tiks pieredzes pie šīm mašīnām. Tu tiki jau pie kāda no īstā jaunuma? Nu, īstais jaunums, es ar to arī laikam nebiju iepriekš braucis. Bet Zikrs vēl tev nav bijis? Nē, vēl nav bijis. Tas tāda liela ziņa. Zināji, ka Latvijā nāk, ka būs? Nu, to es sapratu pēc tās šī rīta runas, kad kaut kas vēl tiek vispār organizēts, kad vēl kaut kāda līguma vai kas vēl trūks, bet pa lielam jā, ka tas būs Nē, ir viss kārtībā. Tā kā Zikra mūsu pārstāvis ir un pirmo reizi to gaidīt, tas ir tāds tiešais Tesla konkurents. Es gaidu, kad būs Xiaomi tā Ultra. 7 Ultra, kad būs. Tas nē, viņš, jā, es viņu filmēju, bet viņš nebūs, jo viņš nav Eiropā izgājis homologāciju. Te nav Latvijas jautājums, tātad, pirmkārt Latvijas tirgus jāsaprot vispār ir otrs mazākais, trešais mazākais Eiropā. Mēs esam ļoti maziņi. Lai gan nē, tagad mēs apsveicām Igaunus. Bet Teslas paskaties, ja tās būs arī servis Latvijā Tesla. Pēc tā tu nespried. Tirgus apjomu nosaka pēc tā, cik mašīnas pārdod. Mums tātad tagad 25,000 aptuveni. Elektroauto. Elektroauto. Elektroauto kopā pārdot ir pie 14-15. Jā. Jā, bet Latvijā gadā pārdot 25,000 jaunas auto. Tā kā elektro ir vispār 1-2% no kopējā tirgus. Jā, tagad tev, ja iedod kotletu līdzi. Tas eki jāatbalsts, laikam atkal. Paldies Latvijas bagātajiem iedzīvotājiem, kas var par to maksāt līdzmaksājumu. Atstāja, labi noplēsīsim, to mēs tev tad izdarām. Jā. Un vienkārši mazs tirgus ir, un līdz ar to mēs nespēlējam baigi lielo lomu, lai gan gribētu, jā, kā tirgus. Un Xiaomi vai Xiaomi nav izgājis homologāciju vēl Eiropā. Līdz ar to ne SU7, ne tas viņu Ferrari Purasang līdzinieks nav šobrīd. Nu, žēl, tos es gaidu. Purasang līdzinieks, tas ir baigi labs, es viņu Ķīnā redzēju, izskatās. Izskatās viņš ļoti labi. Nu jā, un 70,000 mašīna, kas ir pārspēja kaut kādas krūtākos tur Porsches. Viņš ir lētāk Ķīnā. Nu, viņi tur vēl lētāk, protams, tā mums ir pēc visiem nodokļiem. SU7 bija $35,000. Jā, tas ir kaut kas kādam neapturams. Nu jā, bet šit, zem 3 sekundēm līdz 100. Bet šitam arī tam Zikram GT, kas ir 7, viņam ir 3,3 sekundes līdz 100. O, to es neesmu Cik ir tavējam? Man ir 2,6. 2,6 tomēr, jā. Bet nu labi. Kad būs Porsche pieejams? Tu jau viņu dabūji pabraukāt Cayenne? Nu arī, tā kā Latvija nav lielākais tirgus. Es ar viņu dabūju izbraukt, kad man bija jābrauc uz Franciju, lai viņu izbraukt tur, jo tur bija jau oficiālie testi. Pēc 2-3 mēnešiem tad viņš ieradās Latvijā. Trīniekos laikam bija kaut kāda prezentācija. Jā. Tāpat ar Lexus ES. Es izbraucu ar viņu mājā štatos. Tagad viņš ir tikai, šis ir pirmais dīlerim, vēl nav sava auto. Šis ir importieru uz Baltiju, pirmais Lexus ES. Nu tā kā ir tāda. Bet, tas ir skaisti, ka mēs tādā mazā tirgu varam dabūt tik liels jaunums. Un diezgan ātri. Jaudīgi, jā. Tas man patīk, jā. Tā kā, tas viss jāsabalansē, jāsaprot. Tā kā Xiaomi vēl nav Eiropā. Latvija līdz ar to būs vēl vēlāk. Labi, paldies braucienu. Jā, labi. Tā, laikam šai mašīnai mums nebūs zināms novērtējums. Novērtētājs ir saldi aizmidzis, bet tas nekas. Jā, esmu tātad piesēdies beidzot un rullēju ar Omega 9. Es teikšu tā, salons liels, plašs, jūtos tā kā baigā kā kuģī, kas peld. Head-ups ļoti jaudīgs, spīd priekšā, varbūt pafilmē parādi. Tas tev netraucēja? Nē. Stūre, liela resna, ar daudz pogām. Pogas ir tāds zem glancēta panelīša.
Izskatās, ka te arī ļoti daudz ir ekstras. Es redzu, ka viņam ir, piemēram, mēs jau paturēsim ilgāk. Ieslēgsies arī tā kā saucamais līniju turētājs. Jā, reku, var bez rokām ar šito mašīnu braukt. Un pātrinājumu paskatāmies. Nu, tā, varēja būt jaudīgāks. Bet, nu, nav arī slikti. Pēc sajūtām man likās, ka šai ir vairāk nekā tā iepriekšējā. Jā, es teiktu, ka iepriekšējā bija jaudīgāka. Bet, nu, labi, tas blaksētētājiem varbūt tās izjūtas ir bišķi savādākas. Nu, sajūtu saprast tikai, ja es pats piesaistos pie stūras, kā ir realitātē, bet... Jā. Ieraksti tu vispār skatītāju komentārā, kā ir jums bijis dzīvē, cik vienā dienā jums ir sanācis ar mašīnām dažādām izbraukt lielākais skaits. Nu, piemēram, mēs varbūt dienā 2 mašīnas, 3 vai 5, varbūt tā kā es kaut kāds 15-20 mašīnas vienā dienā, vai ir nācies izbraukt, bet pilnīgi dažādas. Un vēl ierakstam, vai tās ir bijušas jaunas vai tomēr lietotas. Manā gadījumā jaunas un dažas vēl pat īsti nav nopērkamas tirgu, viņas tikai drīzumā parādīsies. Tā kā, nu jā, man liekas, ka nav slikti. Pastīsimies, kas mums te ir par blakus sēdētājiem. Nu jā, kur ir arī īstenībā, kur apakšā ir viens plauktiņš. Lietas arī sāk līt. Tu tur filmēt? Bet, nu, jau var filmēt. Jau var filmēt, Tu nevajag skaņai. Es domāju, ka man balss jau tāpat dzirdēs. Es jau diezgan skaļa runāju. Tu esi skaļi, jā. Nu jā, apsies, tev ir tā, ka principā blakus sēdētājiem tiek iedota brīvība no pilnībā atdalīts no vadītāja. Un te, kas viņam te ir, tepat ir sadalīts. Redzi, te ar podziņu atver vaļā. Šis man patika. Paskaties, šis man ļoti patika, redzi? Un ka tev viņš attaisa vaļā. Un īstenībā ir diezgan, nu tā kā ietilpīgs. Man ļoti patīk šis balsts. Un tad vēl... Uzfilmē. Paskatieties, kāds mums te kombains brauc garām. Viņš aizņēma visus šoseju. Kas man īstenībā vēl tad patīk, kad vieta vēl te ir tāds kaut kāds plauktiņš, kur var visu kaut ko nolikt. Nu tā kā reiz tur rokas somiņu vispārējo, lai nav jātur klēpī. Man ļoti tāds vēl lietas patīk. Te es saprotu, ka te lādējas, bet arī viņš viens vai abi lādējas, varbūt tur pārbaudīt. Jā, liekam iekšā. Kas tas tāds? Tas ir mans. Tūlīt ieliksim 2 telefonus. Tā, 1. Bet viņš arī izskatās, ka viņš ir noslēpj. Jā, ka tu neredzi. Jā. Nu, ieslēdzās lādēšana. Baigi es neredzu. Tur zibentiņš neparādās. Es gudīgi sakot, neredzu. Pat neredzu, vai viņš lādē vai nelādē. Jā. Kas šai mašīnai interesanti, tāpēc vēl joprojām mēs, nu tā kā future, un tad mēs atgriežamies pie pagātnes visādiem... Kloķiem un pogām. Jā. Tas tāds tā kā dizaina elements domāts, bet tas nav manā galmē. Jā, kas mums te vēl ir? Pārbaudām, vai ir spogulīts, tas ir svarīgākā lieta. Spogulīts ir, viss dzīvē kārtībā, viss skaisti. Īstenībā tā ir svarīgākā lieta, vai ir blakus sēdētājiem spogulīts, jā. Jā, ko es vēl gribēju pateikt, kad šitai mašīnai ir apsildāmais stikls. Var piezumot, paskatīties, vai redz tās rūtiņas. Jo tā ir ekstra, kas, protams, nav visām mašīnām. Ziemā tā ir ļoti laba ekstra. Vasarā arī nesvīst stiklu ciet, ja grib ieslēdz to, un tad viņš ātri atkausē. Ko mēs vēl redzam? Nu jā, lūk, jau es teicu, ka viņam ir panorāmas lielā. Patiesībā pabraucot nedaudz ar šo mašīnu, man pat viņa iepatīks labāk. Viņš ir tāds tā kā limuzīns, vai ne? Jā, viņš tāds ērtāks jau ir kļuvis. Jā. Ja man sākotnēji likās, ka nē, bet jā, arī te nav tāds patīkamais, šis te viss ir, nav lētucīgs, nav plasmasiņš. Un nečīks nekas. Jā, tas gan tad ir paneļi un visi šitie te
Jā, starp citu, aizmirsu pateikt, ka Alkantaras viss šitais te augšējais ļoti patīkams. Pirmkārt, tas, kad melns, un otrkārt, jā, kad ir tāds skaņu izolējošs viss. Tas jā, tā pārdomāti un izskatās dārgi. Jā, bet arī patīkams. Steidz viņš tā patīkama mašīna. Un ir diezgan daudz vietiņas. Tu jūt, ka mēs pa bedrēm tā kā peldam, nevis... Jā, es saku, šī mašīna tā, ka varbūt uz pirmo iekāpjot nebūs, bet nedaudz pabraucot, tu sajūti kaut kādu komfortiņu un īstenībā, ka viņa ir ērta. Es laikam domas mainījis par šo mašīnu. Monda 9 plug-in hibrid. Motors ir 1,5 litri, 4 cilindru, ārēji lādējams, hibrīds, pilnpiedziņa. Jauda 537, elektriskais nobraukums 145 km, vidējais patēriņš 1,7 litri uz 100 km un cena ir 49 990, principā 50 000. Labi, ko tu vēl vari pastāstīt par šo mašīnu? Tu jau esi kādu laiciņu pabraucis. Tā kā kādu laiciņu jau pabraucis, tagad jau tādā šaurā celiņā braucam iekšā. Nejūt bedres ļoti komfortabli pa bedrainiem ceļiem, tādiem, asfalts nekāds te, bet nejūt. Viņa ļoti līdzena un gludi iet tā kā peld kuģītis pāri. Tas man patīk. Tā pašā laikā viņa ir ļoti labi manevrējās. Viņa salonā nedzird āra skaņas. Nopakota dēļ tā, ka viss šitie te Alkantaras āda un viss, kas te ir, ļoti tāds labs, jo nekas nekrakšķi. Jā, un tas viss dod to komforta sajūtu. Ne, bet man īstenībā laikam vislabāk patīk šī lieta. Man īstenībā, tā kā tāds mazais Harry Potter pasaulīt. Jā, man tieši paņēmu, uz dienu paņēmu māsu iedēvu pa jūrmalu. Es aizbraucu es pie meitas, kur var aizbraucu uz Stucinu. Ceru, ka man tagad jāiet, un es ceru, ka pabraucu makaļ. Patīk tā sarkanā. Brauc pie Lornēta. Jā, tagad mēs esam atbraukuši uz Zolters viesunamu un tūlītās paēdīsim pusdienas un pēc tam dosimies tālāk. Nākamā mašīna man būs Zīkers. Es neesmu vēl pagaidām laikam ne ar vienu Zīkeru braucis, tas ir pilnīgākais jaunums. Mums ir šodien 2 modeļi, pamēģināšu abas divas. Šoreiz speciāli ir GT versija, drusciņi ir atšķirības starp priekšā. Jaudas ziņā, jā? Jā, tur viņam ir niansīgs. Lexus vairāk salonā? Mazliet, bet tur jāpapēt viņš ziņā, jā. Es viņu neskatīju. Jā, es atbraucu to Lexusiņu, tu izbrauc, jā, ar viņu? Balto? Jā, pagājušo reizi jau laikam bija. Jā, es viņu taisīju ziemā, par viņu apskatu tests pagājušais brauc, bet tagad nesen tā, sirds pabrauc. Jā. Bija interesanti uztaisīts tas ar tām pogām, ka tu tur stekselējies. Jāpierod vienīgais pilsētā man nepatīk, tā ir tā stūre, jo tad, kad tu esi pieradis pie apaļas vai vismaz kaut kāda, bet tas griešanās leņķis jau ļoti strauši, viņam tur pat nevajag baigi daudz izgriezt. Teiksim, bet šoreiz es pamēģināju, pie lielākiem ātrumam pa lauku ceļu ar šādu tipu stūri pat īstenībā ir vieglāk, jo tev nav iespējams neizslīd. Sacīkstēm paredzēt. Jā, iegrāpties ritīgi stūrē iekšā. Jā, jo es mēģināju tur tajos līkumos, tev nav iespēja netīšām, pieņemsim, to roku pārlikt kaut kā un zaudēt padāvību. Mēs jau parasti slidinām. Jā, mēs slidinām, var izraukt. Šeit tev nav iespēja. Tev jau sanāca? Domāju, ka es sanācis, gan neesmu iegaumējis, tos nosaukums, bet ar to tā kā... Tas ir GT, otrs, jā, un šits ir...
Nu, tas iet kosmosā, jā. Zīkers bija jaunums. Jā. Pilnīgs jaunums. Pīrādziņš. Karsts pīrādziņš. Ko tu domā par karsto pīrādziņu? Man ļoti patīk. Bet maz laika vēl bija, lai saprastu. Ar kuru mašīnu tu viņu tā kā pielīdzinātu? Grūti Labāks teikt. par Lexusu. To RZ. Šito? Nē, RZ. Šits, man liekas, ir švakāks. Tas RZ baltais. Kur viņš tur palika? Es nezinu, es pat teiktu, Abas līdzīgāks konkurents būtu šitam Lexusam. Lexusam ļoti stūri patīk. Ļoti patīk. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Jā, protams. Tur jau Raisa savu uzlikt mūziku. Raisa. Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this. Sveiks, prieks pievienoties jūsu kolektīvam. Neaizstājot Andriju Valdemāru, bet papildinot arī no tā, ko deva Energo un Elektrum. Jā, man ikdiena daudzajādā ziņā ar elektromobilitāti, gan jau laikam vairāk kā 10 gadus braucot pašam, izglītojot sabiedrību, vairāk kā 100 iztestētas elektroautobusus lielākajā Baltijas datubāzē. Līdz ar to interesanti pievienoties, paskatīties arī, ko dara benzīna pasaule un hibrīdi un viss tas tā kā foršs pasākums, prieks pievienoties un dodam jaudu. Jā, mums tas ir vēsturisks brīdis, jo kā žūrijas vecie biedri vai jaunie biedri, kas mums ir šobrīd žūrijā, zina, ka mums liels izmaiņas žūrijā nebūs. Mēs tā konservatīvi skatāmies uz lietām, uz stabilām vērtībām, tā kā forši galveno lietu, ko tu pateici, kas ir konkursa būtība, tā kā mums šeit ir arī mēdīju pārstāvi, influenceri, sabiedriski aktīvi cilvēki. Tāda konkursa kāds ir tas mērķis, ideja tāda, kur arī šeit mēs piebraucām daudziem, kas ir tērvetē, kas ir pa ceļam, pirmo reizi redz tās mašīnas. Un pirkums ir diezgan liels, 6,000, 72,000. Ir arī Renault 20,000. Tā kā būtu svarīgi nekļūdīties. Un tas ir tas, ko dod šis konkurss, ka mēs ar mūsu žūrijas ekspertiem dodam šos te atziņus. Un tas ir, ko es minēju jau bišķiņ iepriekš, lūdzu tiešām neatliekam. Nav jāraksta par visiem auto, bet par tiem, par ko jums ir ko teikt. Gan plusus, gan mīnusus, kā jūs vēlaties. Šeit mums ir pilnīgi brīvība, un kā konkursa organizators es viņu aizstāvēšu un esam pat ik pa brīdim zaudējuši kādu lietu. Bet tas viss ir īstermiņā, jo tagad šie cilvēki vairs tur nestrādā, un mēs atkal turpinām braukt ar šī dīleru pārstāvuma automobīļiem. Tā kā esat godīgi pret sevi, pret sabiedrību, tiešām paužat šīs te publiskās fórumā atsauksmes, kuras mēs tālāk liekam preses relīzēs. Tā kā desertiņš, kafiju, tūlītās jums atnesīs, piedāvās baltu vai naudu, un būs vēl saldēs. Tad mēs gan jau dodamies tālāk. Jā. Pārsteigums, jo tu jau esi pieredzējis Latviju, lai stāv viss kārtībā. Galvenais man banunēts, un tad pēc tam, kā YouTube, bērns nofilmēts. Nezrēni par manis. Filmēt, jā. Tu jau esi
pieredzējis Latvijas Jo gada vairākus auto gadus. viesis, jā. Tu redzi jau, zini, kā tas notiek, tomēr katru gadu ir šis tas savādāk. Pats galvenais ir cits mašīnas. Kā tev šī gada pretendenti un šī brauciena? Šogad īstenībā mēs pavisam uz otru pusi braucam. Visi iepriekšējos gadus mēs bijām braukuši vairāk tā kā uz Siguldas, Allažu to pusi. Tā kā, jā, man šitais te virziens ļoti patikās. Garāki ceļi man likās, kad ir garāki posmi, vairāk var paspēt iepazīt mašīnu. Un likās, jā, ka diezgan forša ideja uz šito te galu arī pabraukās. Nu, ar mašīnām, ar visām es vēl neesmu paspējis izbraukāt. Es gaidu vajag tos zīkerus, jo es līdz viņiem vēl neesmu ticis. Tas tā kā jaunums, cik es saprotu, Latvijā tikko sāk viņus tirgot. Bet, nu, izbraucu, man patika. Lexus man ļoti patika, neparvēlties viņam arī pieteicos pie viņa. Man patīk viņa tā ideja visa, kad arī pat tiem, kam ir nostalģija pēc tā, ka var tur robus pārslēgt vai ko, tad pārslēdz tur ar modē, kad ir tā kā manuālais, un tad tu arī stepselējies. Tas bija interesants, protams, stūri man patīk, viņam arī līdzīgi tā kā Tesla ir uztaisīts. Tā, nu, ko es vēl paspēju izbraukt? Izbraucam ar MG izbraucu. Es tagad atrodos ieaugu piesākumā. Gada auto 2027 ietvaros. Esam atbraukuši uz Zolders. Tā, beidzot esmu tajā slavenajā Zīker mašīnā X7 pie stūres, Privilege modelis, kurš skaitās tā kā pilnpiedziņa, un man liekas, viņš viens no dārgākajiem, ja nemaldos, pēc komplektācijām. Konkrētais modelis 66 000 maksā par ekstrām. Nu, visas ekstras vēl es, protams, nepārbaudīju, tikai piesēdos klāt. Displejs man patīk, baigi līdzīgs viss tā kā Tesla ir. Man patīk, kad ir arī instrumentu panelis priekšā, ka var normāli redzēt. Stūre ir laustā, sportiskā tipa, ir multi, protams, podziņas, viss tā kā pienākās. Spoglīši patīk, man patīk, ka šitam te arī, ja paskatās logu rāmis, atvērsim durvis vaļā, paskatāmies, redziet, nav apkārt tas stulbais rāmis, kas man nepatīk mašīnām. Tā, mēs esam tagad iznākuši krustojumā, braucam tālāk. Ko vēl var pateikt par šito te mašīnu? Nu, ierastā kārtībā visi šitie te slēdži, tāpatās kā vecai Teslai, tāpatās kā Mercedesam un tā tālāk. Drives, parkings, viss ir identiski, pagrieziena rādītājs arī, viss ir tā kā parasti saprotams. Forši, kad ir lādētāju telefoni, uzlikti šitien te uz paneļi, ka var redzēt visu, kas notiekās telefonā tajā momentā, kad telefons ar bezvadu lādētāju lādējās. Abi divi ir lādētāji. Glāžu turētājs, kurš ir paslēpjams. Tad šeit mums ir no abām pusēm atverams. Redziet, varētu šitā atvērt vaļā, bet var arī šitā te atvērt vaļā. No abām pusēm atverams. Es vēl nezinu, kas šitais tāds ir. Ierakstam komentāru sadaļā, kas tas tāds ir, bet tas izskatās Zīkera atslēga pults. Te aizslēgt, atslēgt un vēl kaut kādas divas funkcijas. To es vēl neesmu izpētījis. Tā. Vadāmība forša, jūties tā kā džipiņā nedaudz augstāk par sedanu parasto standarta versiju. Jo, jā, Zīkerem ir arī otrs tas GT, tas ir tāds tā kā zemāks, sportiskāks, jaudīgāks. To vēl es testēšu. Lūka tātad, reku, panorāmas lūka lielā. Kas vēl acīs krīt? Nu, vadība šitā te visi diezgan tāda intuitīva, te visi arī saprot, reku viss saistībā, kas ar mašīnu, reku viss, kas ir saistībā ar kamerām, apsildes. Jā, reku arī ar krēslēm viss ir kārtībā. Jā, ar krēslēm arī to uzreiz saprot, kur ir krēsli, kur ir kas. Un te uzreiz arī var saprast, kurš ir kā reku vadītājiem, te ir blakus sēdētājiem jautājuma nav. Nu jā, viss ir tā diezgan intuitīvi. Uz spogules standarta nav ar kamerām, nav ar nekādām tur projekcijām un tā tālāk. Jā, nu kas tev nav vienkārši head-ups, jā, šitam modelītim nav. Es vismaz neredzu. Un arī nav, nu tā kā lātacīts nav. Jā. Salons nav plasmasīgs, tumšie griesti. Protams, tie griesti ir drēbes, bet tumšie un līdz ar to vairs tā necertās acīs, kā ja drēbe gaišie griesti. Tad viņš iet kaut kā kopā ar to visu salonu. Lexus viņš mūs apdzina. Tas ir tas Lexus, ar ko es atbraucu.
Tev patīk šī mašīna? Un cik tu viņai liec? 5 tikai? Tev tiešām viņa patīk? Jā, No 10,5. Ko te mēs tur? Tas pat ir gandrīz vāji. Nu, viņš jau- Sekmīgs ir. Jā, nu viņš jau vairāk tā kā aizmugurējā salonu tur. Tad jau viss... Bet laikam man ir šī, man jāsaprot, ka tā bagažnieks ir pietilpīgs. Jā, šitam te ir diezgan ietilpīgs. Man laikam nepatika tā mašīna, kur nebija vispār bagažnieka tām 3 rindām, bet tur vispār nekā nebija, kur ielikt. Jā. Ja tev ir jābrauc ar, nezinu, tev bērnu, tev ir jābūt kaut kādām mantām, nereāli. Piebildīšu, ka arī uzrāviens ļoti labs. Arī, nu, es jau ceru, ka jūs sapratat, ka tas ir pilnīgais elektroauto, ka tas nav nekāds ne hibrīds, ne plugins, ne benzīnieks, ne dīzels, nu, kur nu vēl kaut kāda tur gāze. Man šim nelikās tās labs uzrāviens. Nelikās? Jā. Tūlītās pamainīsim modes. Tā, ja es tagad braucu parastajā modē, es ceru, ka šitam te ir kaut kādas modes. Pie drive. Šitam te standart un re, kur ir strong un sport. Tā, nu. Kā ir? Nav jāpaigi. Nu, labāk. Bišķi labāk palika. Sanāk, ka šim ar šo var uzlādēt. Daudz ātrāks. Tev patīk ātrākas mašīnas? Braukt ātrāk? Jā, šito var uzlādēt no Type 2 un no CCS. Bet izskatās, ka te ir tā kā 543 km norādīts. Jā, nu tas jau nav slikti priekš iekšdedzes, ne, bet priekš elektroauto. Nu, tas, man liekas, ļoti labi. Tas Jā, ir tāds tas ir labs rādītājs, jā. Tā, nu tik palas visu, kas ir. Vai tur būs sarežģīti, tāpēc jau es Nu, saņemies meitenīt. Meitenītei jāsaņemās, tiešām ir sarežģīti. Bet, jā, tā kā visticamāk, kad ja 3,8 sekundēs tu vari dabūt ātrumu. 100 km/h. Jā, tas ir tas, ko es saku. Jā, bet, nu pasaki tad, jā. Nu, tā kā No 100 līdz, no 0 līdz 100 vai 3,8 sekundes. Tad ir baterijas size ir 100 kWh. Jā, tas ir daudz. Un range ir 543 km. Tas varētu būt tas, kas ir, cik var nobraukt. Pareizi. Es vienkārši vispār nekad dzīvē neesmu tā kā skatījis tīrāko elektroauto. Es pat nezinu, vai nu, kaut kuri parametri skaitās labi. Tad te ir tāds powers. Par to jau Raidis jums tālāk izstāstīs, papildinās. Pastāst par pārējām versijām, kāds tur ir bez AVD, tur ir arī parastā. Nu, jā, kur ir long range un core. Un tad ir īstenībā tā lielākā atšķirība ir no 0 līdz 100 km/h uzrāviens ir 6 sekundēs. Ja šā ir 3,8 sekundes, īstenībā tas ir tāds diezgan liels. Jā, korei tad ir baterijas izmērs ir tā kā mazāks, tur 75 kW, savukārt long range arī ir 100 kW. Bet redzi, kāda ir atšķirība uz range ir tā, kad long ir 615 km, savukārt core ir 480 km. Tā kā šajā gadījumā šis ir tāds vidējais. Long range vispār, tad tas ir kaut kas fantastisks. Jā, tur ir 615, bet toties ir 6 sekundes līdz 100 km/h. Jā, tu zaudēji pātrinājumu. Zaudēji pātrinājumu, bet lai gan, nu, tā kā būsim godīgi, foršāk jau laikam ir, kad aizbraukt tālāk, laikam tas būtu labāks. Bet es teiktu, ka šī mašīna diezgan ērta, arī kā blakus sēdētājiem. Viss tāds smuks. Man ļoti patīk, ka nav nekā lieka. Arī te tos, minimalisms, jā, te var redzēt kaut kādas podziņas tomēr ir, jo, nu, tomēr kaut kā, cīm redzot, ir nāk kaut kādā vecā moda atpakaļ, kaut kur kaut kādas podziņas. Bet, un es saprotu, ka viss ir tā kā uz Man patīk šitam te, kad pūtēji gaisa ir smuki ieintegrēti iekšā un nav tā kā ar kloķi kaut kas grozāms vai kas.
Redziet, bet šitā te gaumīgi ir jābūt, ka viņi netraucē un ka viņi tev nav acīs necērtās. Jā, kad ir maksimāli vienkārši salons, kad viņš ir vienkārši dārgs, labs un bez nekādajiem liekiem aksesuāriem. Man īstenībā laikam šī mašīna patīk ar savu tādu Jā, starp citu slotiņas mazgā, ūdens nāk no slotiņām. Tagad ir lietus līst, bet, redziet, jā, nevis špricējās ūdens no motora pārsegvāka. Es domāju, ka nenodosim. Bet stīkls nesildās, man liekas, vai ne? Jā, šitam nav apsildāmais stikls. Varēja ielikt. Bet tu gūsti dzidrāku skatu. Bet tā iepriekšējā mašīnai nejūta to atšķirību. Es nezinu, ir mašīnas, kuriem ritīgi cērtās acīs, un tās rūtiņas ir tādas, ka tu nepatīkam pilnīgi cauri skatīties. Bet ir mašīnas, kuras ir ieintegrētas diezgan tik kvalitatīvi iekšā, ka tu pat nepamani, ka tas apsildāmais stikls ir tādās mazās rūtiņās. Lai gan man bija tā, ka es blakus sēdēju, varbūt, ja es būtu pie stūras, varbūt tad man arī tās mazās rūtiņas traucētu. Varbūt arī tāpēc, ka tu koncentrējies uz ceļu, un ja tev sanāk, kad ir kaut kādā fonā priekšā, tad acīm, jā, ir kā kuram tas, protams, vestibulārais, bet ir, kam tas ļoti traucē. Interesanti, ka spoguļu risinājums, ja pievērs uzmanību, ka spoguļiem ir uztaisīts, kad apkārtējā mala ir līdz spoguli beidzās. Tas ir vismaz, ja špiko no IT pasaules, tad notebooki bez lielās malas, visi bez ekrāna vai ekrāna saucamie telefoni, kam ir ļoti maziņas maliņas. Ka tā ir tā kā krūta feature. Interesanti izskatās, teikšu, ka man patīk. Tas vienīgais tas ir tas lielās ventilācijas kūks, kas malās. Tā, mēs esam kārtējā pieturvietā, atkal pie kūla benzīna tanka, un jau esam tā kā atpakaļceļā. Un tagad braukšu ar Mercedesu GLC 400. Laikam viņš skaitās pilnīgi smēlētā. Viņam uzlāde ir ar Type-C un TCS. Un tūlītās skatīsimies, kā viņš iet, cik viņš ir dinamisks, cik ir atsaucīgs. Vizuāli, jā, redzēt, kā viņš izskatās. Un saloniņš arī atkārt diezgan tāds zolīts. Kā jau Mercedesam pilnais ekrāns. Pilnais ekrāns tas nozīmē, ka ekrāns sākās no šoferu puses un beidzās blaksēdētāji. Teorētiski tur ir iekšā 3 sakombinēti displeji. Aizmugurē salons ir diezgan arī plašs, 3-vietīgs. Aizmugurē tātad kopā var 5 iesēsties mašīnā. Zīmīgi, kas ir ļoti daudziem Mercedesiem pēdējā laikā sarkanās jostas. Tas laikam kaut kāda tāda sportiska iezīme. Un kas ar bagažnieku? Un bagažas nodalījums ir... Pastāstiet, lūdzu, kā viņš atverās vaļā. Šitien es zinu, kad ir kamera viņam. Arī kaut kur. Jā. Bagažas nodalījums diezgan liels ir. Ja reiz, kurš grib spraitu vai fantu, piesakās pie manis. Jā. Un ar šito te mēs varam ciet. Un ko tu domā par diskiem? Tagad R21, 40 un 265. Tas ir plats, paskatāmies, aizmugurē nav šaurāka diski. Aizmugurē šitām te ir... Šī priekšā, jā? Jā, šitā ir priekšā aizmugur, man liekas, parasti šitām te platāk. Jā, redzi, 235 tikai. Tā kā stipri šaurāka priekšā ir 45 augstums un 21, protams, caules diametrā. Bet tā tu man nepateici par tiem diskiem, ko tu domā, man liekas. Tu pateici? Diski? Nē, es īstenībā teikšu, ka diezgan gaumīgi, bet ļoti viegli atsist viņas būs, tāpēc, ka pirmkārt riepām nav tā lielā pārmals gumija, kas pasargā diskus, un disku īpatnība tā, ka šitie te stari ir līdz ar malu. Parasti ir iekšā tie, kas ir lielo plaukti, viņi tā kā pasargā vairāk arī šitos te starus. Bet, nekāda vaina nav. Abi diski. Protams, Mercedes iedarbina. Tur, kur citiem ir parkings, tur šitam te ir iedarbināšana. Protams, Mercedes ir raksturīgs ar to, ka pat Tesla ir līdzīga vadība. Un, protams, spiežam grīdā un braucam. Skaņa ir nokopēta no iekšdedzinēja mašīnas. Es nezinu, vai jūs dzirdat vai nedzirdat. Es pamēģināšu tūlītās aiz zīmes, izbrauksim laukā no pilsētas un paskatāmies uz skaņu, klausamies.
Jā, šķiet ir. Ir vai ne tāds tā kā... Bet šis man pat patīk. Šis ir patīkama. Ir tāda, vai ne? Tā nav tā kā kaut kāda tur lidojušā šķīvīša skaņa. Nu, tāds sintezators kaut kāds. Tas ir šķīvi! Jā. Rainer, cik balles tu dod šitai mašīnai? Vai ne, vispirms 10? 10, viņam patīk, viņam paklausies. Un tu ieliksi laiku mašīnai? Ir laiks un 10 balvas. Jā. Beidzot viena mašīna nopelnījuši un 10 balvas. Jā, nē. Man patīk, reku uzreiz var 2 telefons lādēt. Reku bonus, ka viņi pat ir ventilējami. Ja ir dzirdējuši notiek ventilējumie diski, ventilējumie sēdekļi, tad rekur ir ventilējumie uzlādes wireless telefona čārģeri. Tā kā... Un skaties, viņi neko nav samuhļījuši. Normāls, attaisāms vaļā. Cimdu Nekas nodrošs, nav jā. jāmeklē. Nekas vienkārši kā cilvēks iekāp, viņš zina, ko meklēt. Jā, Šeit arī, starp citu, viņam ir apakšējais plauktiņš tieši kā reizrokas somiņa, kur nolikt ļoti labi. O, mums paiet garam Renault sportiskais. Kas pa skaņu. Paskatieties, viņam ir ilūzija uztaisīta tā kā tahometrs, bet tas ir tā kā jaudu parāda. Asas bremzes. Ko tu teiksi par bremzēm? Labas bremzes. Labas bremzes, jā. Es domāju, ka to arī video varēs ļoti labi redzēt, ka bija Jā. labas bremzes. Es aizmirstu, ka man aizmugurē ir Fantas un Kolas un Sprite pilns bagažnieks, tā kā brauksim bišķiņ prātīgāk un nebremzēsim tik strauji. Jā, pastīsimies, kas tie ir roku balstiem un kā viņus var dabūt vaļā. Nu, ot redzi, Kur atkal te ir smuki podziņa. Un ka viņš uz abām Šis man pusēm pavarās patīk, vaļā. jā, uzreiz uz abām pusītēm baigi labi. Jā, pafilmē head-ups, viņam diezgan krāsains ir normāls. Un nav tāds, dažiem ir, kad acīs bišķiņ tā kā nepatīkam virmuļo vai ko, bet šitam ļoti smuki. Tu neredzi, ja? Caur telefonu. Head-ups ir, ko redzi, šidā te. Un, Es neko neredzu. jā, tā. O, tagad būs vismaz iefilmējies. Ļoti, ļoti grūti ir uzfilmēt ar telefonu head-upu. Es īstenībā laikam ar acīm neredzu. Tad vēl panāc tuvāk. Un tagad vēl tuvāk. Tur ir cipariņi Es logā. to saku, es neredzu. Tev augstāk vajag paliekties. Vēl uz mani panāc un augstāk. Tagad. Es neredzu neko. Nu, kā tu neredzi? Es neredzu neko. Beidzot es ieraudzīju, bet tā, respektīvi es viņu neredzu. Tikai kaut Nesen. kādos ļoti tuvu ir, tuvu viņu redz, es neredzu. Jā. Es tik Bet tev tuvu Volvo tāds nav, vai ne? Nē, es tik tuvu negribēju. Skatīties, jā. Tu domāji, kaut kur skaties uz priekšu? Nē, es skatījos, man bija ļoti jāpāriet uz tavu pusi, lai tā kā es to redzētu. Sapratu. Tas arī tā ir domāts. Ja tas nav, tā kā no manas puses to neredzu, Jā. tas ir tikai no vadītāja puses un principā man būtu jāizmet tevi laukā un tad es redzu. Kas te ar tām lūkām, panorāmas lūka ir? Vai ir kaut kāda poks ar kaut ko atvērt un aizvērt? Es domāju, ka vai tad šeit ir saspoga, tur tā kā nebūs. Šeit viņi ir izdomājuši, varbūt, kad ir jāpameklē podziņa. Sēdekļu vadība līdzīgi kā bija. Īstenībā izskatās, ka tagad, kad ir šis tāds jaunākais trends. Nē, tas jau ir Mercedes vispār no 90. gadiem tā ir. Bet visām mašīnām šodien ir bijusi. Jā, tev sagadījās, bet daudzās mašīnās ir durvīs ielikts. Es nezinu, vai tas skatās labi vai slikti. Tie, kas ir pieraduši, tas ir tāds tā kā pieredums, bet man īsti, es esmu tomēr par to, ka uz paša sēdekļi jābūt ir. Tas var netīšām pat arī kaut ko te viņu aizskart vai ko. Tu vispār sajauci, tu nesaprati. Labi, par to mēs nerunājam dzīvē. Jā. Bet atrodam masāžu, ej iekšā un masāžu. Bet redzi, te ir pavisam elementāri izstāsts, ka te ir krēsls. Jā, un izvēlies lietas Un visu. kuru tu gribi masāžu? Man tu ieslēdzi kaut kādu dzesēšanu. Tev atdzesēt Man vajag, reku masāžu, blondīna, vienkārši Pagaidi, piestiet es pogu un visu neizsākās un atspiedies. Pagaidi, kurš te ir blondīna, kurš tur spaidīja podziņas? Tu vai es? Bet tagad te jūti, atspiedies ar muguru pret Es sēdekli. jūtu, jā. Patīk? Tā, laikam īsti, tā kā nepatīk masāžu krēslu variants vaibiņš. Kāpēc? Es nezinu, tā kā... Bet šī teisi nākamā pieturvieta? Es nezinu, tu jau neesi uzlicis. Te. Tu jau man neieliki, bet es nezinu, vai no šitās mašīnas varēs kaut ko normāli dabūt laukā un apskatas.
vai šis saturs būs vērtīgs. Jā. Bet īstenībā jāpaskatās, te bija, man liekas, arī lapiņa ar informāciju. Jā. Tā re, kur ir, man ļoti patīk, bet te atkal ir... apstāst, te jau price ir... Šī mašīna ir, cena ir sākot no 75,000. Un demo car price ir 102,000. Jūties, ka tas ir tādā dārgā mašīnā? Tu vari sajust to, ka šī mašīna ir laba. Tā, kas te mums ir, tātad Energy Powers ir 360 kilovati. Jā. Tas nav Top daudz, speed, bet tas ir labi. Top speed 210 km. Tas ir maz. Bet, tāpat jau... Tātad no 0 līdz 100 km var dabūt 4,3 sekundēs, kas īstenībā ir, man liekas, tāds vidējais šīm mašīnām. Jā, tas ir labs. Tā, ko tur vēl var... Charging power 330. Tas ir ar kādu jaudiņš var paņemt. Jā, tā kā... Ja mēs salīdzinām šī mašīna, ja tā iepriekšējā bija 66,000, te tāds starting ir 75, tā kā tas jau tāds jūtama tā kā atšķirība. Vai viņi ir labāka? Tagad sēd iekšā, kas maksās 100 pāri. Jā, šis ir 102,000. Principā starp 100 un 102,000 atšķirība nav nekāda, tātad 100,000. Vai viņa ir labāka par tiem 66,000? Tas paliek jautājums cilvēkiem, kas skatās šo video, vai jūs to novērtējat, kad mašīna gandrīz vai uz pusi dārgāka, vai tiešām viņa ir uz pusi dārgāka visā tajā, ko jūs dabūjat pretī. Bet ko tu domā par to, kad visur ir principā ekrāns? Viss panelis ir ekrāns. Man patīk, es esmu par to, ka tas ir moderni. Jo vairāk displeja, jo vairāk ekrāna, jo mazāk pogas. Ejam prom no tām pogām. Jau podziņu telefonu vēsture jau ir sen pagājusi. Tagad ir jauns laikmets, viss ir uz touchscreen glāstāmi ekrāni. Es esmu par to, ka mašīnā tāpatās ir jābūt. Protams, kad nāks tūlītās balss asistenti, visā šī jau arī ir balss asistents iekšā, bet jaunajās jau ir vispār ar mākslīgo intelektu, un tās pogas vispār paliek bezjēdzīgas. Tā kā tas ir daudz ērtāk un vienkāršāk. Es tev pastāstīšu, mašīnu uz tevi skatās. Pat viņai ir kamera. Mēs tā kā vienu otru filmējam šobrīd. Jā, mašīna filmē. Es neesmu vienīgā, kas filmē mašīnu. Bet kas man īstenībā patīk, šīs sarkanās drošības jostas man patīk. Jā, viņas izceļās ritīgi uz melnā fona un izskatās kliedzoši. Jo viņš ir tādu gaumību sajūtu, tādu dārgu gaumīgu sajūtiņu. Neizskatās pēc kaut kāda lauka ķūninga. Jā. Šis arī negrab. Kas ir? Šis gan tā kā. Tas ir... Jā, vēl pie šitās cenas es teiktu, ka prasītos Alcantara tomēr. Griezti ir drēbi, protams, ka melnie tumšie, bet materiāls varēja būt šī cenu kategorijā bišķi kaut kāds tāds kvalitatīvāks. Es jau nesaku, ka viņš ir slikts, bet tas nav gluži Alcantara, tā ir drēbe. Vai mēs varam... Slēgt lokā? Nē, vai mēs varam tā kā uzdot kāds grīdā? Jā, mēs varam pamēģināt, kā mašīna iet. Tūlītās paņemsim kaut kādu taisnāku posmu. Reku te priekšā. Paskatāmies, vai mašīnai ir uzrāviens. Tikai strauji nebremzēju, jo... Jā. Kā bija, tā kā kaut kāds šitais te dinozaurs pamostos un tā norēcās. Kaut kāds tāds, nezinu. Bet man pietrūka jaudas viņai. Jā, viņai varēja būt vairāk. Bet 4 sekundes ir 4 sekundes tomēr, tas nav 2 sekundes. Bet nav jau tā, ka neiet, par to galīgi nevarētu teikt. Šitais te ir modelīts ES500S AVD.
Paskatieties, kāds viņam salons ir. Lexusam. Šitam nav tā stūra dīvainā, šitam ir apaļā parastā stūra, bet dizainiski tur tāds kā izkalts. Sēdekļi ļoti līdzīgi tā kā Teslai, tādi tāda baltā krāsa. Gaidām mans favorīts. Ko tu domā par šo Lexus no vizuālā, no ārpuses? Nu, tāds izkalts, izskatās, kad tāds taisnas izcirstas malas un futurisks, jā. Es teikšu, ka gaumīgi. Man patīk šeit dizains. Jā, tās lampas tāda rītīgi tā dizainiski ieintegrētas iekšā. Nu, protams, Lexus ir tas standarts priekš. Ko tu par diskiem domā? Oi, šitie lieli diski, šitie te ir arī kaut kādi 21-nieks. Jā, re, kur R21, 235 platumā, 45 augstumā. Šitās labas foršas lietas. Aizmugurē ir 235, šitien ir gan priekšā, gan aizmugurē vienādi. Un kā nekā pilnpiedziņai tas nav būtiski, tur platāks aizmugurē. To parasti paketpiedziņas izvēlās. Un bembisti, tie tur X-Drive, un kas tie tur platās riepas aizmugurē liek priekšā šaurāks. Nu, ko, braucam tālāk? Nu jā, rekur. Viņa vecumādīgi, tad 10 gadus atpakaļ. Nu nē, man liekas, kad ir forši. Jā, ied. Tā, mēģinam nogriezt skaņu. Tā, tagad mēs esam iekšā Lexus FX modelītis, pilnīgs elektro, sedana tipa saloniņš. Nu, man patīk, viņš kliedzoši balts, ventilējumie sēdekļi, salons viss tāds lauzītas malas, sāsas tādas, nu, kantainas. Nu, pilnīgi cits dizains kā pārējām mašīnām. Un es teikšu, ka viņš arī ir jaudīgs. Paskaties, ka vienkārši atver vaļā. Jā, šim īstenībā ir ļoti labs uzrāviens. Jā. Uzreiz sajo. Ņemot vērā, ka mēs jau virs 100. Ja tu rēķinies, ja mēs brauksim, tad tagad bišķi lēnāk ir, un tagad pamēģinām. Tā, kaut kādi. Bet pagam, mums jau vajag vēl vispār modi. Atrodam, kur ir M burtiņš ir kaut kur. Re, kur ir M, bet nu labi, tagad neslēgsim to. Nu jā, reku viņi arī ir padomājuši par to, ka dzimta nodalījums nekur nav, šitā pozīja, nekur nekas nav jāmeklē. Viss ir saprotams, viss ir atrodams. Nu jā, bet apstāties tā uzlādes stacija ir atkal paslēpta tā, lai neko nevarētu redzēt. Jā, tas ir mīnus. Es teikšu, ka jā. Ko tu domā par salonu, jo te arī ir tā kā auduma? Nu jā, tas gan te ir bišķiņ. Bet tumšais, tas ir daudz labāk nekā, ka būtu gaišs, arī griezti gaiši. Viņš arī ir īstenībā tāds ļoti estētisks, nav nekas samuktīts. Nu jā, vienīgais varbūt šī sadaļa man ne īsti patīk, bet jau tāda gaumas lieta. Roku balsti. Šeit arī ir tā, ka var atvērt no viena vai otras puses. Dzērieni, kafijas sajiet. Rainer, ieliec mašīnai laiku. Un cik tu viņu novērtētu? Cik? Uz 10 arī? Tēti, Ko? šitais telefons sāk zvanīt kaut vai cik. Tad noliec klausulīt nost tur to sarkano podziņu, tad piespied. Jo tagad es negribu ar nevienu runāt. Bet tagad... Zvana? Viņš vēl? Tagad zvana? Nezvanu. Tad viss kārtībā. Stūri ir pilnīgi apaļa, nav sportiskais tas lauziens ne augšā, ne apakšā. Nerunāju par to, kā ARZ modelim, kuram ir pilnībā stūri ir tāda tā kā kantaina, nu, tā kā formulai. Bet, nu, tiem, kam patīk apaļās stūrs, tie jau par šito tad priecāsies tikai. Pagriezieni visu standarta ierastā vietā. Viņam vēl ir lāpstiņas, var štepselēt uz augšu, uz leju, tā kā. Tagad es domāju, ka es jaudu dabūju uzcirt viņam. Nu, tā kā, es nezinu, to varētu tā kā apgriezienus saukt. Izskatās, ka te var arī atvērt lūku. Un te ir apsildāmais stikls priekšā. Jā, tūlīt pārbaudīsim, cik ļoti. Laikam kaut kā saulīts brīdi, jo es telefonā neredzu cauri arī uz piezūmojot. Bet tā, ja ieskatās, var redzēt.
In 1.5 kilometers, make a U-turn. Lūk, taisīs ceļā. Jā, tikai tagad nostāsimies kaut kur taisnākā posmā. Tā, kur ir no šitām pociņu? Tā izskatās, jā, viena vai otra. Jā, šī. Šitā taisim ciet. Sataisās, ir? Kā bija pie šitāda ātruma braucot? Lai jau tā atšķirība. Jā, Sanāk. jā, 8. šitais te. 8. punkts. 35 kilometri. Jā, 28 minūtes. Tā, mums tagad aizgāja, tad tīkls ir, tur vispār nebija. Nebija, jā. Pusceļi brauc. Nu jā, un man kaut kādā momentā vismaz, kad es ne uz turien braucu, kad jāmet... Es tik vadījos Leksus tālumā, viņam jātiek līdzi. Es atkal sapratu, ka es braucu nepareizi, tāpēc uzreiz zinos pakaļ. Pirms tam visi sabiedrējāt to nepreferētu Tiguanu. Nu jā, un tu arī negribi ātrumu Un tagad vairs ne. Jā, vajag uzmanīgi apturēt. Nu jā. Nu ko, tā, tagad es pārkāpu no Lexusa FX uz Zītēm GT7, tas ir 7 GT pareizes nosaukums. Paskaties, jā, kāds stūrīt, kāds saloniņš, Alcantara kopā ar ādu, kombinētie sēdekļi, diezgan, es teikšu, paskaties, arī apšūts šis panelis ir. Patīkam stūra. Jā, šodien ritīgi labs. Nu ko, kāpjam iekšā un braucam. Nekavēsim tautu. Esam iekāpuši Zīker 7 GT modelīti. Šitais skaitās jaudīgs modelis. To mēs tūlītās arī pārbaudīsim. Vadības stūris viss ir identiski kā kaut kādā, Tesla Model S, Model X, kuri bija vēl vecie tie Mercedes kloķi. Tā, un tūlītās paskatīsimies, tev ir tie kaut kāda zona, es nezinu, viņi pareizi rāda. Nē, tie jau ir normāli. Kas ir interesants, ka šitai te mašīnai logi, ja varās ciet, it kā uz pareizo pusi uz leju spied, un viņš tā kā varās ciet, bet prasītos tā kā jau uz augšu kloķis jāliek. Bet, labi, tas kā kurai mašīnai. Ekrāniņš varēja būt bišķi lielāks, tad tāds mazāks kā iepriekšējā mašīnai. 2 uzlādes panelīši, lūka, panorāmas lūka. Bet cik kā ir apšūtas visas maliņas? Es jau sabijos. Tu domāji, ka Nav spogulīts. Es domāju, ka šī mašīna ir norakstāma, bet viss kārtībā. Spogulīts man 93. gada Mitsubishi GT-V 4 twin-turbo versijai. Viņai pat ir abos divos, gan pasažieru, gan arī šofera pusē. Spogulīts ar visu attaisnojumiem, tā kā tā nav nekāda inovācija. Pat daudzām mašīnām nav. Daudzām nav, tās ir kaut kāds budžets. Rainer, iedod laiku šai mašīnai. Un cik tu balvas viņai dod? 10? Vai tavam bērnam ir iepatikusi mašīna maiņa? Viņam jau patīk, viņš jau ir sapratis šito akšanu. Bet, jā, līdzīgi īstenībā, man liekas arī, ka tai iepriekšējai mašīnai viņai arī tāds vienkārši ļoti estētisks, nekas liekas, nekas negrab, nav tiešām nekā lieka. Un izstāst, ka šī mašīna arī tev filmē. Jā. Es tikko sapratu, ka arī stūri bišķi pieregulēja man. Iztaisnoja, tā kā te ir arī viss kaut kas līnija zonas un viss turētāji. Tā kā piepičkārts pilns ar elektroniku. Tā, paskatāmies, kas ir ar roku balstiem un kāpēc es viņu nedabūju vaļā. Un reku mēs arī tūliņ atradīsim informāciju par mašīnu. Un šeit vēl arī īstenībā izstāst, kad ir iekšā var uzlādēt diezgan plašs nodalījums. Uz kaut ko var salikt, viss ietilpst.
Glāzēm vietas arī ir. Tā. Mums ir Privilege AVD. Tātad no 0 līdz 100 km/h tas ir 3,3 sekundēs. O, tas ir daudz. Tas nozīmē, ka mums vajag pārslēgties uz kaut kādu sporta modi. Jā. Baterijas aiz 100 kilovati. 100 kW, jā. 100 kW. Range ir up to 558 kilometriem, kurš, man liekas, arī ir ļoti labi. Ļoti labs, jā. Bet arī līdzīgi kā iepriekšējai, tad līdzīgi kā kas bija Zeekr 7, tad longa range bija vislielākais range, tur arī bija 655, tāpat kā šai mašīnai. Bet Core ir 519 km, tā kā Privilege ir vidējais. Un pēc tūliņ tā kā paskatīsimies, kāda ir cena. Cena ir 62,000. Iepriekšējai bija 66,000. Vēlreiz 62,000? Jā. Jā, šai ir 62,713. Man liekas, ka iepriekšējai bija 66,000, ja es pareizi atceros. Jā, tā kā tie dati. Bet jā, gribētos pārbaudīt to uzrāvienu. Jā, tūlītās paskatāmies, izbraucam laukā no pilsētas un skatāmies uzrāvienu. Ir? Ir, man gribētos laikam bišķiņ ilgāk, lai tu viņu tā kā... Nu, ir, jā. Nu, būsim godīgi, Tesla ir visjaudīgākais uzrāviens. Bet paskatāmies, vai mums ir kaut kāds sporta mode kaut kur pārslēgts. Šitien te nav mode, kaut kur rakstīts. Šitais varētu būt, kad ir sporta. Jā, tad... Jā, šis bija jaudīgāk. Jā. Kā ir? Daudz labāk. Tas nozīmē, ka šai mašīnai viss ir pie stūras tā, lai būtu maksimāli ērti, lai nav jāmeklē nekas ekrānā. Ir vai ne? Jā. Cēliens šitam. Šitai pilnīgi jūtams. Jā. Un viņi ir ļoti tā gludi pielīp pie zemes un... Jā. Ir labs. Bet klusiņi tajā pašā laikā, vai ne? Jā. Šī man laikam patīk. Tāda... Tas uzrāviens arī patīkams. 62,000 ir to vērts, vai ne? Par šito te mašīnu. Jā. Nu būtu noteikti, kur piesieties. Nu jā, ja tu domāji, tas ir 62,000 iztērējis, tad gribās arī piesieties, jo tā ir arī nauda. Tas nav tev tur kaut kādi 11,000. Bet ja mēs tā kā salīdzinām, man ļoti patīk, man liekas, ka nu, tā kā šobrīd Y Teslām arī ir kaut kāds tāda summa, un tad es pat teiktu, ka šī pārspēja. Jā, šitien arī instrumentu panelis ir priekšā, viss tā kā normālai parastai mašīnai. Y tomēr, tāds tikai viens ekrāns un viss ir pilnībā panelī tikai. Un arī tas, ka viss tas ir tāds patīkams un viņa tāda dārgas mašīnas sajūta. Jā, ir apšūts, normāli head-ups, ir panorāmas lūka, ir ventilējums sēdekļi, ir kombinētais vispār šitais te ar Alcantaru. Tādi ritīgi sportiski sēdekļi. Jā. Viņš saka, ka vienkārši taisni jābrauc. Un stūri bija patīkami, viņa bija ērta. Jā, stūri tiešām ir tā normāli, kur rokas turēt. Vienkārši tikai piespiedīšu pogu. Jā. Jā. Šī ir ļoti laba feature. Jā. Es ar abiem izbraucu, jā. Šitais ir daudz labāks un šitiem arī durvis viss tur pievalkās un viss. Šits tāds pilnīgāks. Iepriekš iebrauc, tas ir X7 kā. Jā, X7, jo šitais ir... Pēc viņa tagad brauc ar Lexus? Jā. Lexus labāks, jā? Nē. Bet arī tas Kas man labāk patīk, jā. Es piekrītu tev. Patiks, jā. Viņš Lexus, man ir bijis daudz pie Lexus, viņš atgādina pēc sajūtām vecos Lexusus.
Viņš gan tā brauc, gan apdara stūri. Tūlīt pat pateikšu 470 eiro. Jā, bet pēc materiāliem vizuāli viņš izskatās kā vecie iepriekšējie Lexus. Redzi, tas ir tas, ko es tev teicu. Man sāk māpīt, es domāju, ka es iekāpu zikrāpus tam stūri, un to ne Lexus. Un viņš, litīgi kā vecie iepriekšējie modeļi, viņš pilnībā dod tās sajūtas. Tie mazliet tie krēsli dod kaut kādu modernu efektu, ja? Bet pat braukšana, vadība, visa līganība. Pirmais, ko es pamanīju, tas ir bremzes mazliet piespiežot, tas ir Lexus. Viņam ir tādas, viņas, tā kā, cietu māklu un tu piestum, viņas nav jūtīgas, viņš ir tāds, specifisks. Bet Tad šis tev patiks vēl labāk. Zikrs man patiks tev ir labāk nekā Lexus. Plus viņš vēl specifisks, tu ieej azartā, paņemsim, ja es braucu, es redzēju, ka viņu var uzlādēt specifiski braucot. Maudi pārslēdz, ka viņš pa logiem arī slēdzās. Jā, un tik līdz tas atstāj piebremzē, skaties ātrumu, ka to dabonu plus 8 km. Jā, rekuperācijas. Un tu sāc ieiet azartā, vajadzētu palādēt, un tu vairs nevar izbaudīt to braucienu. Tad jā, ja tu brauc tā rekuperācija. Bet Zikrs ir tas tā, ka tu mājās pie kamīna dīvānā sēd. Viņš tik mīgs, tāds ir tāds forši mīgs, ka beņķi ļoti labi. Jā, no visām, kas man vislabāk, tas un Mercedes man patika. Mercedes, es pēc Zikra iekāpu Mercedesā, tur bija viss pilnā masāžā, visam ar to vibrāciju un skaņas efektiem pie Jā, ka tu ieber iekšā, tur tā skaņa patīkama, citiem ir tāda kaut kā tā elektroskaņa, kā kaut kādiem trolejbusam. Tas īsti nav tas, bet viņā bija jāuztaisīt diezgan. Jo es šobrīd biju topā no visām mašīnām faktiski par ķīniešiem, jo tajā cenu kategorijā, ķīnietim ir liela kvalitāte. Jā, tas 62, cik es saprotu, ka tā kvalitāte. Jā, ķīnietim ir liela kvalitāte. Zikrs pārsteidz ar visām šīm kvalitātēm. Es pagaidām neesmu atradis mašīnu, ko es varētu nomainīt. Alternatīvu Tesla. Jā, nav tāds, kad es visi tie BID un visi X-Peng, nav. Pagaidām vēl neviens nav. Acīm redzot, ir vēl kas grūtākais, tā kā es taisīju aprakstos vai citur, ja, kad ir tā, ka cilvēki, tad, kad ir izvēlēti pērk mašīnu, viņiem ir stunda vai teiksim, labi, mēs tur dabonam dienu, 2, 3, 4, ja, tu neizjūti to automašīnu pilnvērtīgi. Stundu pabraucot mašīnu salonā, tu nezini, tu viņu gribi vai nē. Bet viņi īsti nevar saprast, tam ir jābūt mēnesi pabraukt, varbūt būt ko visam sāc, bet to neviens. Tas arī, jā, neviens jau tev nedos. Tāds, ka uz brīvdienām iedot, tad jau bišķi jau kaut ko tu saproti ar to mašīnu. Tad tu saproti, jā vai nē, stunda ir pa maz emocijas. Stunda viennozīmīgi pa maz, tad nepaspēju viņu iepazīt vispār. Es jau pat visas pogas nepaspēju tur neizspēlīt. Jā, tur es arī pat nevaru. Ceļi jāskatās. Vēl jau vairāk priek, ka uz ceļu jābrauc, un tu nevari atļauties. Bet tā paši, skaidrs. Jā, labi. Redzēs, cik vienīgi tie akumulātori tagad. Man jau liekas, ka jā, tam jau arī palika kaut kāds 180 laikam kilometru range. Lexus, man liekas, 120. Jā. 100 plus 8 lādē. Visi jau uz beigām. Iet visi šitie elektrotā. Viņš ir 7 km mašīna. Tad vēl, jā. Tur būs kaut kāds. Bet vai tiksim līdz nākamam, tur ir 21 km līdz nākamajai vietai? Viņš tagad cik ielādēs iekšā, viņš ielādēs bišķiņ jau ne jau pilnu. Viņš brauc tagad. Tas ir elektroauto bonus tāds. Mīnus. Jā, pagaidām. Mēģinu teikt par mītiem, bet lūk, 2026. gada ja mēs reāli nevaram izbraukt. Rekur, te ir 270 km distance. Tā nav mašīna, protams. Un agrāk bija 120 jaunais. Nissan Leaf pirmā paudzē bija 100. Jā, tagad ir pagājis laiks un ir, kam ir daudz. Mitsubishi un kas tad tie maziņie tā kā koltiņi? 4 km attālumā es braucu Tilks uz tudienu. Ienest zemīt cilvēkā, no bilietu rādās. Tad man tur būs vispār jābrauc? Drīzāk jājās Tilks arī. Jā, bet viņš ir brauc. Interesanti, vai ne, ar tām elektromašīnām, kad tomēr šitāds, mēs kopējais kaut kāds distants mums ir 400 pār kilometri, un daudzas mašīnas to nedabilka. Jau tagad sākās tā, kad ir ik pat starpā kādam jāpalādējās. Ne visām, protams, bet jā. Tā, ir baigā situācija notikusies. Mums tagad būtu jābrauc ar Cupru, bet Cupra ir palikusi kaut kur uz ceļa, un viņa vēl lādējās. Tā kā viņa drīz būs klāta, bet vēl nav atbraukusi. Un pats trakākais, kad viņa būs pielādējusi dažus kilometrus, un ar to mēs atkal netiksim vēl līdz nākamajam punktam. Tāpēc mēs pagaidām sēžam pie Renault, jo Renault būtu jādod Cupras īpašniekam. Reku Cupra brauc, bet tajā Cuprā ir labi, ja kaut kādi 19 vai 20 km. Bet līdz nākamajai vietai mums ir 21 km ar pusi.